personiski rekordi, jo ir starts. Viņš pats uzņem to startu, negaida svilpīti, ja var šupoties. Un otra lieta ir tas adrenalīns, un kuru dot komandu, ja, komandas cīņa un komandas garš. Nu, tomēr krievu sportists diezgan nopietni atravies no brītu peldētāja, bet nav var saprast, kur ir ceturtais cēliņš, kuram bija labākais, nā, piektais, kuram bija otrs labākais rezultāts. Droši vien, ka Itālijam nav tik garš rezervistu soliņš. Jā, Tauriņa stilā nav tik labi peldētāja, un redzam pusotru sekundi. Nu, arī pats peldējumu uz muguras viņa diezgan nopietni atkrīta. Nevaram viņus redzēt ekrāna. Pēdējais etaps. Nu, reku, ceturtā vieta Itāļu komandai no tā brīdi. Vai, gadies jau divas sekundes. Nu, reku, no tā brīdi notiek cīņa par otro, trešo vietu. Nu, izskatās, ka tomēr Anglijas sportistam izdosies noturēt otro vietu. Turpat strādāt Krievijas peldētājs, grib droši vien, ka pārsist rekordu. Un Krievija finišē pirmā, otrajā vietā Lielbritānija, trešajā Polija. 3:36. Varam apsveikt Polijas komandu. 6 sekundes. Nu ko, ar vēl vienu Krievijas izlases uzvaru noslēdz pēdējā distance, pēdējais fināla peldējums, 400 metru kombinātā stafete. Šajās Eiropas spēlēs sudraps Lielbritānijai un bronza Polijai. Tas mazliet negaidīt, vairāk gaidījām no vāciešiem, no itāļiem vairāk gaidījām, bet beigās... Poļi trešie, Itāļi ceturtie un vācieši tikai piektie. Jā, un 3 desmitdaļas ir starpības ar otru un trešo vietu. Ne tik daudz zaudēja Britiem, tā kā vēl pie labas veiksmes varēja poļi arī pacīnīties par sudraba medaļu, bet no Krievijas komanda pārliecinoši pirmā, 3 minūtes 36,38 sekundes. Līdz ar to Eiropas spēļu peldēšanas sacensību programma ir noslēgusies. Liels paldies par atsaucību, saku trenerim Germanam Jakubovskim par piedalīšanos mūsu komentēšanā. Un jau pēc maza brītiņa vēsturiski sacensības spīdvējā tepat no Rīgas pēc daudz gadu pārtraukuma LTV 7. Šodien ar jums kopā Germans Jakubovskis un Juris Valdovskis. Visu labu! Uz redzēšanos! Translācijas sponsors Vācu dūmvadi MK Collect. Moritz Kaizers ir veiksmīgs dienā. Kurš ir Kaizers? Jūs! Un kaislīgs naktī. Taču veiksmes stāsts saprauies, kad Moritzam jāmeklē jauns darbs. Es jūs patriecu. Lai izpatiktu jaunajam priekšniekam, ģimenes cilvēkam, Moritzam ienāk prātā neprātīga ideja. Es vēlos jūs iznomāt. Romantiska komēdija Tēvs uz pārbaudes laiku. 5. jūlijā bez 10:02 dienā LTV 7. Tev ir divas dzīves. 3/4 mūsu zemeslodes klāj ūdens. Tā dzīlēs valda cita realitāte un citi likumi. Dokumentālā filma Dzīvais okeāns. 4. jūlijā 3. pēcpusdienā LTV 7. Sacensības atbalsta Rietumu banka, LZ Cargo un CSDD. Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi Speedwaya līdzutē. Jā, tas ir piķernieku kompleksā sporta bāzes Speedwaya stadions.
pasaules čempionāta jeb 2016. gada Grand Prix pretendentu pusfināls. Tāda līmeņa speedways Rīgā nekad vēl nav bijis. Tāda līmeņa speedways pirmo reizi. Pagājušajā gadā ļoti sliktie laika apstākļi izbojāja mums speedway svētkus, proti Latvijas Grand Prix posmu, bet nekas cits to. Rīgā atkal ir šis dinamiskais sporta veids, ātrais ceļš Rīgā atkal ir vaļā. 16 dalībnieki un 7 pirmie no viņiem iekļūs Grand Prix pretendentu finālā. Šodien vakarā Terenzano mototrekā Itālijā notiek otrs pusfināls, no turienes arī 7 plus 1 rezervis tiek uz finālu. Un 5. septembrī Ribnikas mototrekā Polijā risināsies Grand Prix pretendenta fināls, un tikai 3 labākie no fināla nodrošinās savu vietu nākamā gada Grand Prix seriāla visos posmos. 3 Latvijas speedway līderi arī starp 16 dalībniekiem bitirniekos Antonio Lindbergs mūsu ekrānos. Viņš nav Latvijas pārstāvs, bet viņš brauc Daugavpils Lokomotīvas sastāvā šajā sezonā un lieka piebilst, ka šeit ļoti liels līdzutēju īpatsvars tieši no Daugavpils šajās sacensībās. Andžejs Ļebeņevs ar 2. starta numuru, Tiests Podžuks ar 9. un Maksims Bogdanovs ar 14. Līdz šim tikai Maksimam Bogdanovam no Latvijas speedwaystiem ir izdevies iekļūt Grand Prix pretendentu finālā. Tas bija 2009. Gadā, toreiz Coventryā Maksam neizdevās iekļūt starp Grand Prix pamatsastāvu dalībniekiem. Nu, cenēsim, ka kāds no mūsējiem vismaz viens tiks arī tagad septītniekā un arī aizbrauks uz Rībnieku uz finālu. Nu, un rezervē ir Eduards Kirčmašs no Čehijas. Tūdaļs pitveis nostāsies tribīņu priekšā un stādīs viņus visus priekšā. Nu, šeit ir gan Zviedrijas, gan ASV, gan Ukrainas, gan Polijas, gan Austrālijas, gan Dānijas, gan Zviedrijas, gan Vācijas pārstāvji. Nu, Čehija jau pieminēja viņu rezervē. Tā kā patiesībā nav neviena dalībnieka, par kuru uzreiz varētu teikt, ka nu jā, tam puisam šeit nav ko ķert. Viņš te laikam tomēr 3 no šā gada un 3 šā gada vice čempioni pasaules kausa finālā. Šeit ir vairāki braucēji, kas ir bijuši trīniekā un kas ir uzvarējuši Grand Prix posmos. Tā kā sastāvs ir ļoti, ļoti spēcīgs un tūdaļ arī stādījis mums priekšā dalībniekus. Pirmais numurs pieredzējušais Zviedrs Peters Jungs šā gada pasaules kausa ieguvējis 2012. gadā brauca visu seriālu, bet no Aivars Aksenovs teiks uzrunas runu sporta kompleksa CSDT biķirnieku kompleksā sporta bāzes direktors. Kurš, es domāju, varbūt arī ļoti gandarīts par to, kas ir paveikts. Rīga, Latvija ir iegūsi fantastisku sporta bāzi vēl vienu. Un atgriežas Rīgā. Biķinieki, kā zināms, turpina attīstīties. Atgriežas spoži, atgriežas jaunā kvalitātē, atgriežas ar pasaules mēroga sacensībām, ar izceliem sportistiem, atgriežas atjaunotā stadionā, vēsturiskā atjaunotā stadionā, kurš atbilst visām mūsdienu prasībām. Tas ir liels solis uz priekšu visas Latvijas speedway attīstībā, jo vēl viens treks dos patiešām lielisks iespējas arī šeit Rīgā, Rīgas apkārtnē jauniešiem nodarboties šo aizraujošo visā pasaulē tik ļoti populāro sporta veidu un gūt Latvijai daudz lielāks panākums pasaules mēroga sacensībās. Rīgā jau ir nodibināta speedveja sporta skola un aicinam visus aizrautīgos, drosmīgos puišus pievienoties, nākt šeit un trenēties, lai turpmāk kļūtu par čempioniem. Es gribu pateikt lielu paldies visiem, kas devuši savu ieguldījumu šī stadiona atjaunošanā, neskatoties uz tām grūtībām, uz tām varbūt pirmajām neveiksmēm, ko mums nācās piedzīvot. Gribu pateikt paldies arī visiem šo sacensību organizētājiem. Novēlam visiem sportistiem šodien parādīt izcilu sniegumu, parādīt spraigu sacīksti un ar šo savu meistarību atklāt šo vēsturisko tradīcijām bagāto un atzimušo speedveja sporta pēli Rīgā. Speedvejs Rīgā būs!
Jācer, ka patiešām tas tā būs, un šeit tribīnē, starp citu, ir gandrīz pilnā sastāvā bijusi Rīgas Ceļinieka komanda. Arī Rīgas pilsētas mērs Nils Uščukovs ir pagodinājis šo pasākumu, kas arī ir, nu, es teikšu, ļoti simboliski, ļoti zīmīgi un ļoti, ļoti cerīgi Rīgas Spidvei attīstībai. Es apsveicu jūs visu ar to, ka Spidvejs beidzot ir atgriezies Rīgam. Es atceros, ka šī vieta izskaties vēl pirms gada. Bija ļoti skumi šeit atrasties. Un tagad, kad tu redzi, tā ir fantastiska sajūta redzēt vienu sakoptu sporta objektu. Es apsveicu visu ar to, ka šeit mēs atkal varam redzēt pasaules mēroga sacensības, ka šeit mēs pēc kāda laika redzēsim mūsu jauniešus, kas varēs šeit trenēties un gatavoties. Un šodien novēlēsim veiksmi visiem dalībniekiem un īpaši turēsim ikšķus par trim Latvijas sportistiem. Apsveicu jūs! Tieši tā, un tas trešais vīrs, kas tur ir, domāju, nerunās. Tagad Latvijas valsts himna, to trešo vīru es nosaukšu pēc tam. Viņi vienkārši nedrīkst nenosaukt visā šajā Rīgas Spidvei, Latvijas Spidvei kontekstā. Stādījis priekšā sacensību dalībnieks, bet es nosaušu Vladimiro Rybnikovu. Nebūtu viņa, nebūtu Rīga atjaunot Spidvejs. Ticēt, ka nebūtu. Peters Jungs. Šā gada pasaules kausa ieguvējis Zviedrijas izlases sastāvā viens no pieredzējušākajiem šo sacensību dalībniekiem Andžejs Lebeģevs. Četru pēdējo gadu Latvijas junioru čempions. Eiropas junior čempionāta Sudraba un bronzas medaļu ieguvējis. Trešais numurs Ricky Wells, jaunākais čempions ASV Spidveja vēsturē. Ceturtais numurs Antonio Lindbergs, jeb Toninju. Brazīlijā dzimušais Zviedrijas izlases pārstāvis arī šā gada pasaules kausa ieguvējis un Daugavpils Lokomotīvs braucējs Polijas līgā Andrijs Karpovs no Ukrainas. Nesen pēc traumas atgriezies ierindā Eiropas čempions pāriem 2012. Gadā. Miroslavs Jabloņskis, pieredzējušais poļu spidvējs bez starptautiskiem panākumiem, bet mēs zinām, kas ir Polijas spidvē līmenis. 2013. Gada Austrālijas vicečempions Dakota Norts. Rybnikas Rau komandas braucējs Kenets Bjerre. 5 piedestāli Grand Prix posmos, viena uzvara Grand Prix posmā šā Dāņu
lielmeistara rēķinā ķests Poņžuks, pirmais no Latvijas spīdvēstiem, kurš ieguva medaļu starptautiskā sacensībās 2005. Gada Eiropas junioru vicečempions. Aleksandrs Loktajevs, Balakovs, Krievijas spīdvēja dzēknes, kurš pārstāv Ukrainu 21 gadu vecs, ļoti talentīgs braucējs no Falubašu, no Zeļona Gurus komandas Polijas ekstralīgā. Peters Kildemans, pagājušā gada pasaules kausa ieguvējs Dānijas izlases sastāvā un Eiropas vicečempions pagājušajā gadā. Linus Sundströms, šā gada pasaules kausa ieguvējs Zviedrijas izlases sastāvā 2007. Gada Eiropas junioru čempions. Kevins Velberts, divkārtējs Vācijas čempions spidvejā. Stabils pēdējo gadu Vācijas izlases dalībnieks Maksims Bogdanovs. Pagājušajā gadā sestā vieta Eiropas čempionāta kopvērtējumā 2010. Gada pasaules junioru čempionāta bronzas medaļas ieguvējs Karols Barants, vēl viens pieredzējis poļu spinvejs, par viņu var teikt apmēram to pašu, ko par Jabloņskim. Bez tituliem, bet ļoti pieredzējis spēcīgs. Leons Macens septiņos Grand Prix posmos piedalījies pēc traumas vakar atgriezies sacensībās Polijā. Un jaunais čehu talents, 19 gadus vecais Eduards Krčmaš. Čehijas junior čempions, Čehijas spīdvēja lielā cerība. Viņš rezervists, otrs rezervists kaut ko nieminēts nepiedalās. Tagad spīdvējs dosies uz slēgto parku. Starta meitenes arī ieņems savas vietas. Un tu daļa arī tiks aicināti pirmie braucēji, pirmā brauciena dalībnieki. Tātad pirmie septiņi iekļūs Grand Prix pretendentu finālā. 355 metri aplegarums Piternieku mototrekā. Un salīdzinājumam Daugavpilī 373. Nu, spīdvējā nav tāds standarta, tik un tik garš celiņš. Nedrīkst būt garāks par 425 metriem. Liekas, tā neviena treka nav. Un nedrīkst būt īsāks par 260 metriem. Nu, tāda arī, man liekas, neviena treka nav. Vismaz nu, tiem, kur pēdējos vairākos gados ir notikuši starptautisks sacensības standarts. Tas ir 320 līdz 370 plus mīnus. Daži metri uz vienu uz otru pusi. Vēl mazliet tiek nolaistīt celiņš. Apkārt, gan, protams, ka dažādi tādi vairāk vai mazāk draudīgi mākoņi klejo, bet tie nav bīstami, jo ir uzlikts jauns segums, jauna virsējā seguma kārta un ļoti labi izdevies sagatavot celiņu. Katrā ziņā šodien pēc oficiālā treniņa tas bija perfektā stāvoklī. Protams, katram mototrekam ir sava specifika, bitiniekiem tā ir tāda, ka nu, ir diezgan maz to apdzīšanas trajektorija. Ļoti daudz, ko izšķirs starts, pirmais līkums, kaut gan tas pats Andžejs Dibiļos teica, ka pēc šodien pēc oficiālā treniņa jau varēja redzēt, ka ārbalu var izmantot krietni labāk. Nekā varēja pirms tām. Spīdvējā vispār startam ir milzīga nozīme, jo tomēr tikai 4 apļi apmēram minūti ilgst viens brauciens, nu, minūti, varbūt dažas sekundes vēl. Es ap citu, šodien noteikti būs sasniegts arī biternieku atjaunotā mototreka pirmrekords. Pirmā brauciena uzvarētājiem tas piederēs. Nu, cik ilgi tas ir cits jautājums, protams. Tā kā redzēsim. Tad pirmajā braucienā tātad Peters Jungs, Andžejs Lebeģevs, Riki Vēls un Antonio Lindbeks. Kā jau tas spīdvējā ierasts? Pirmais celiņš. Sarkana ķivera, otrais zila, trešais balta, ceturtais dzeltena. Tātad attiecīgi Peters Jungs būs sarkanā ķivere, Andžejs Lebeģevs zilā, Riki Vēls baltā un Antonio Lindbeks dzeltenā ķiverē. No visiem celiņiem četriem sanāk startēt sacensību gaitā sportistiem, katrs tie, kas ar katru 20 braucieni, katram pa 5 braucieniem sanāk. Protams, ja vienāds punktu skaits nosakot godalgotās vietas vai kā šajā gadījumā pirmo septītnieku, tad var notikt arī papildus braucieni. Ik pēc 4 braucieniem ir pauze, celiņa sagatavošana, līdzināšana, ja nepieciešams arī laistīšana. Nu,
viņa laistīšana izskatās, ka nebūs nepieciešama šodien visu dienu. Bija ļoti spoža saulīte, zils debesis, tagad uz vakarpusi mazliet laiks apmācies, bet nu, jācer, ka sinaptiķu prognozētā laika prognoze paredzētā bez nokrišņiem. Rīgā šodien līdz pat pusnaktī noturēsies vismaz 2,5 stundas, nu 3. Un tā pirmā brauciena dalībnieki dodas trekā. Nu, viņiem tas gods aizvadīt pirmo oficiālo braucienu atjaunotajā biķernieku moto trekā. Peters Jungs, Andžejs Ļebeģevs, Riki Vēls un Antonio Lindbeks. Visi viņi šodien šeit trenējās. Nu, tas mums Zviedrijas atgriezties arī Macens un Gjerre nebija paspējuši vēl atgriezties no Polijas, kura viņi vakar Toruņā aizvadīja Polijas ekstralīgas maču. Toruņas unī komanda tikās ar Zeļonā Pūles vienību piekāpās, bet no abi dāņi bija starp savas komandas līderiem. Tātad otrajā starta celiņā ar Zivu Tieveri Andžejs Ļebeģevs. Viņš šo sezonu jau ir iekļuvis pasaules junioru čempionātu finālā. 20 gadus vecs motobraucējs savas paudzes līderis pašreiz Latvijas spidlējā. Un viņa kluba biedrs, protams, Antonio Lindbeks. Šodien konkurenti rīt Lokomotīva aizvada maču ar Krakovas Vanda, Polijas Tais Speedway līgā, nu, Ļebeģevs un Lindbeks, protams, jau būs kluba biedri un cīnīsies zem viena, zem Lokomotīvas, kā tagad katras zem savu. Pirmais brauciens, kad drīz mūsu dalībnieki, kad drīz katrā braucienā kāds būs, protams, arī savā starpā viņi tipsies, tas arī saprotams, tātad Peters Jums pirmais starta ceļiņš, Andžejs Ļebeģevs otrais, Riki Vēls trešais, Antonio Lindbeks ceturtais, vienas tāpat kā viena vienas ceļiņš, un iešvalas uz ārmu. Viss tādi satraukošākie brīži, pēdējie brīži pirms starta. Andžejs aizbrauc no starta. Jungs pirmais, Andžejs pagaidām otrais. Un Andžejs mēģina iekšmalā iesprokties starp Riki Vēls un Peteru Jungu. Neizdodas viņam to izdarīt. Un Antonio Lindbeks mēģina tagad tikt iekšmalā, bet arī nevisai sekmīgi, bet tagad jau labāk. Un apsteidz arī Ļebeģevu, diemžēl, Antonio Lindbeks, Peters Jungs ir šā brauciena vadībā. Riki Vēls, slukums amerikānis, kurš nu, it kā būtu, nu, nebūtu tas spēcīgākais. Viņš pašreiz otrajā pozīcijā ļoti labi izmanto iekšmalu. Pagaidām visi braucēji. Peters Jungs ir braucienu vadībā, ja viņi jau spietuvojas Lindbekam, bet neizdodas viņu apsteigt. Pēdējais aplis. Jungs, Vēls, Lindbeks un Ļebeģevs. Pagaidām Andžejs diemžēl bez punktiem no ārmās pakārtojoties uz iekšmalu pareizāko celiņa vidus. Andžejs mēģināja kaut ko labot, bet diemžēl nesekmīgi. Trīs punkti Jungam, divi Vēlsam, viens Lindbekam un diemžēl bez punktiem. Pirmajā braucienā Andžejs Ļebeģevs pārsteigums, protams, amerikāņi Riki Vēlsa. Lieliskais sniegums šajā braucienā. Viņš startē Lielbritānijas klubos un tikai. Viņš, kā saka, kontinentāli vispār nav. Braucis līdz šim. Nu, un, protams, tas, ka viņš atrada divas punktus pirmajā braucienā, tas ir pārsteigums. Tas noteikti ir pārsteigums. Tā kā, nu, redzēsim, kādas pārsteigumas vēl mums atnesīs šīs sacensības. Lūk, šeit tas no starta labi aizbrauc Andžejs. Jā, tā Jungs ir pirmais, Andžejs otrajā pozīcijā, bet šeit izejā no līkuma. Pa iekšmu viņam aizbrauc Riki Vēls. Garām te Andžejs vēl ir otrais un šeit izslīdē pārāk tālu uz ārmalu un aizbrauca garām Andžejam, ja pēc tam arī Antonio Lindbeks. Otrajā braucienā no mūsējiem neviena nav.
Bet otrais brauciens arī solās būt neprognozējams un ļoti interesants. Protams, tā ir pirmā brauciena sērija. Visiem šis treks ir svešs. Nu, mūsējie šeit nedaudz padrenējušies, bet tik un tā pārstarā tas ir svešs. Un, lai paiet pāris brauciena sērijas un tad jau, protams, mainīs arī motociklu regulējumus, arī pārnesumus. Un, mēs pieļauju, ka sacensību gaitā mēs redzēsim dažus arī negaidītus pavērsienus. Andrijs Kārpovs, pirmais starp ceļiņš Takotanovs, otrais Miroslavs Joblojskis, trešais un Kenets Gigerre. Ceturtais ceļiņš otrajā braucienā. Zotā ceļiņā Zilo Kiveri, Dakota Nords, Austrālija. Trešā ceļiņā ar Balto Kiveri Miroslavs Joblojskis, Poļskā, Polijā. Takotanovs ļoti labi aizvadīja pēdējos divus mačus Rimnikas Rom komandas sastāvā. Kenets Bjerre viņš nav pat jāstāda priekšā Speedway līdzitējiem. Kā jau minēju, vienu uzvara Grand Prix posmos 5 piedestāvi. Arī, protams, viņš grib atgriezties starp tiem, kuri nākam sezonā izvadīt. Bet tagad ir pārējām braucienā. Skarfos, lieliski aizbrauc no starta visiem priekšā. Bjerre mēģina no ārmās attīstot lielāku ātrumu, aizšauties kādam garām, un gandrīz viņam tas arī izdodas. Gandrīz, nevis gandrīz, bet izdodas, ja Bloņskim viņš aizbrauc garām. Otrajā pozīcijā pašreiz ir Takota Nords. Andrejs Skarfos pārliec no šešā brauciena vadībā. Dosies sacīkšu gaitā tā sauktā ārmala uzbērums. Mēs tam ceļiņš tik pielīdzināts, un, protams, ka sacīkšu gaitā mēs pirmējais vēl labāk izmantos visu ceļiņu platumu. Pagaidām visi, kā redzam, izmanto iekšmalu tikai nu maksimums līdz vidum. Aizbrauc, tur jau tāda iezīmēta trajektorija diezgan plata. Visiem izveidojasies, nu, un, protams, kā līdz ar to arī to celiņu daļu pārsvarā visi cenšas izmantot. Tātad 3 punkti Karpovam, 2 Dakotam Nortam un 1 punkts Kenetam Bjerrem. Bez punktiem Miroslavs Jabloņskis. Nu, ko, sākums intriģējoši. Tikai pa vienam punktam savos braucienos ir atveduši divi no favorītiem, proti Antonio Lindbecks un Kenets Bjerre. Trešajā braucienā mēs redzēsim Ķastu Podžuku un ceturtajā Maksimu Bogdanovu. Bet tagad paskatāmies otrā brauciena atkārtojumu. Un Andrijs Kārpovs, Červenagradas Speedway audzēknis, lieliski aizbrauc no starta, uzreiz ieņēma īsto trajektoriju. Un šeit Kenets Bjerre, redzam, pa iekšmalu aizbrauca garām Jabloņskim. Iekārtojies trešajā pozīcijā un gandrīz apsteica Dakotu Nordu, bet gandrīz neskaitās arī Speedway. Austrālietis otro pozīciju tomēr noturēja. Trešais brauciens Aleksandrs Loktājos, pirmais starta celiņš Peters Kildemans, otrais Ķasts Podžuks, trešais un Linus Sundstrems, ceturtais, tagad Ķastam Podžukam pretī divi pasaules kausa ieguvēji un Eiropas čempions Peters Kildemans. Peters Kildemans pagājušajā gadā, 14. Numurs, viņam būs zila ķivere. Pagājušajā gadā Vojensā Dānijas Grand Prix posmā ieņēma otro vietu, nu, un tas ir Ķasts Podžuks Latvijas. Moto braucējs Latvijas Speedway audzēknis. Nu, Peters Kildemans, pagājušā gada Eiropas vicečempions. Aleksandrs Loktājevs, kā jau minēja, ļoti talantīgs speedways, tikai 21 gads viņam. Viņš pārī ar Karpo 2012. Gadā uzvarēja Eiropas čempionātā pāriem. Šeit no labās uz kreiso attiecīgi pirmais, otrais, trešais, ceturtais starta celiņš.
Tas ir Tails, kā minēja startē zaļonā klubas klubā Palovaš, vienā no polijas ekstralīgas spēcīgākajām komandām, Peters Kildemans. Viņš starp citu nākamajā Grand Prix posmā 4. jūlijā Kārdifā startēs Jaroslava Hampela vietā. Hampela klubas traumu un Kildemans kā pirmais rezervis piedalīsies Grand Prix posmā Lielbritānijas lielās balvas izcīņā. Ļoti labi, ķās Spožuks aizbrauc. No starta pagaidām viņš ir otrais, bet viņš būs pirmais! Tas Spodžoks ir šā brauciena līderis! Ļoti labs sākums šajā braucienā ķastam Spodžukam. Ieņem viņš īsto trajektoriju un ir šā brauciena priekšgalā. Lielisks sākums, Laktājevs otrajā pozīcijā, trešais Kildemans un ceturtais Linus Sundströms. Nu, jāmēģina noturēt pirmo vietu, ķastam Spodžukam, viņš vēl atskatās. Pēdējais aplis, ojajajajajajai! Kritiens un brauciens tiks apturēts, diemžēl. Bet ko lēms tiesnes? Jā, tur Kildemans un Sundströms. Manuprāt, Kildemanta vainas dēļ notika šis kritiens. Mēs redzam arī dāņu motobraucēju. Jā, lielisks brauciens bija ķastam Spodžukam. Nu, ja būs atkārtojums, tad, protams, bez Kildemanta piedalīšanās, jo viņa vainas dēļ notika kritiens. Spīdvējā tā, diemžēl, gadās. Nu, ķastam nāksies mēģināt atkārtot kaut ko līdzīgu. Ja tas būtu noticis jau pēdējā aplī, tad tiktu ieskaitīt rezultāti pēc tā brīža situācijas. Jā, Kildemans ir vainīgs. Kildemans ir vainīgs šajā epizodē. Viņš uztriecās uz aizmugurējā riteņa Aleksandram Loktājevam, piedzīvoja kritienu un pēc tam, kā mēs teikt, parāva sev līdz arī Linusu Sundströmu. Un uzviedram viss kārtībā, bet Dānim sniec šeit dakteri palīdzība, arī ātrā palīdzība mototrekā. Nu, cerēsim, ka nekas nopietnas nebūs. Peteram Kildemanam noticis, viņš varēs sacensības turpināt. Jā, viņš arī pats, acīm redzot, piecelsies nedaudz šoks. Cerēsim, ka viss būs labi. Cerēsim, ka viss būs labi. Tas ir Linus Sundströms. Viņš ir cietējis arī šai epizodē, bet viņš piedalīsies atkārtotā trešā brauciena startā, atšķirībā no Petera Kildemanda. Šo sacensību galvenais tiesnesis ir Mika Laukanens, pazīstamā somu spīdveista, Somijas spīdveja pirmā numura savulaik, Kaja Laukanena vecākais brālis. Protams, ka sacensību dakteris pieņems galīgo lēmumu. Nu, uz nākamo braucienu tas neattiecas, tajā Kildemans tik un tā nedrīkst piedalīties, bet tālāk, vai viņš drīkstēs piedalīties sacensībās. Ja sacensību ārsts pasaka nē, tad galvenais tiesnesis viņu klausa. Skatāmies vēlreiz braucienu sākumu, teicams starts ķastam Spodžukam, pa ārmalu aizbrauc garām viņš Aleksandram Loktājevam. Viss kārtībā, Peters Kildemans ir piecēlies, bet vai viņš varēs braukt, nu, grūti pateikt. Jā, pārliecinošā vadībā, bet jā, Spodžuks žēl, protams, ka tika apturēts brauciens. Sarūpinājums noteikti ķastam. Tiesnesis ieskaita rezultātus. Bija sācies pēdējais aplis. Tiesnesis ieskaita rezultātus, tātad 2 punkti Laktājevam, 1 Sundströmam, 3 Spodžukam. Nebūs pārbrauciena, nebūs atkārtota brauciena. Pareizi. Jo bija sācies jau pēdējais aplis. Tas notika 4. apļa sākumā. Tas nozīmē, ka ķastam Spodžukam pelnīti 3 punkti. Nu, patiešām tas būtu ļoti netaisnīgi. Vēlreiz likt braukt jau praktiski uzvarētā braucienā. Tātad 2 punkti Laktājevam, Kildemantam kritiens un Sundströmam 1 punkts. Tā kā ķastam Spodžuks sāk ar
trim punktiem. Iekāp ātrās palīdzības automašīnā. Peters Kildemans ātrā palīdzība nobrauks malā tūdaļ. Un tur dakteri tad arī skatīsies. Ķas Požuks tūplānā. Pirmie trīs punkti. Jācer, ka tikai pirmie trīs punkti. Viņa aktīvā ir ierakstīti. Tieši Ķas Požuks bija pirmais no Latvijas spidvejstiem, kurš piedalījās Grand Prix. Posmā tas bija 2006. Gadā Daugavpilī. Toreiz to liek vēl nepilns 20 gadus vecs sportists. Un pagājušajā gadā, protams, Podžurs visus ļoti patīkam pārsteidza. Nu, šeit fonā redzam arī Nikolais Kokins palabi, Daugavpils lokomotīvs treneris. Nu, un tas, ja nemaldos, ir Mati Poisa galvenais par slēgto parku, par dalībnieku parku. Nu, viņam, protams, jāuzklausa dakteri, viņam jāzina, kas un kā. Notiek tas viss, kas ir palabi, tas ir Tonijs Stīls. No Lielbritānijas, viņš ir FIM žūrijas prezidents. Gaidam ceturto braucienu. Galvenais tiesnesis aicinās tūdaļ mototrekā. Jā, lūk arī sacensību dakteris. Pagaidām nav zināms, vai Kildemans varēs turpināt sacensības. Tas arī saprotams. Redzam Maksims Bogdanovs. Zilāķi varēja jau gatavs startam. Karols Barants, Maksims Bogdanovs, Leons Matsens un Kevins Velberts. Tāds ir ceturtā brauciena sastāvs. Mums gaidam ļoti aicinojošs ceturtais brauciens un redzot ņemot vērā dalībnieku sastāvu. Maksims Bogdanovs aizvakar startēja Masārnā Vesta komandas sastāvā Zviedrijā, kur viņš piekto sezonu jau brauca. Tad kopā ar Linusu Sundstrēmu un Antonio Lindbeku vienā komandā, Zviedrijas Allsvenska līgā. Komandā, kas šo sezonu ir apņēmības pilna tik elitsērijā, jeb virslīgā. Komanda, kas pašreiz vienīgā nevienā mačā nav zaudējusi. Sims Bogdanovs zīla ķivere. Viņam otrais starta celiņš. Karolam Baronam pirmais, Leonam Maksenam. Dāņu autobraucējiem arī trešais. Leons Maksens bija Dānijas izlases junior izlases sastāvā, kad tā uzvarēja pasaules junior čempionātā komandā. Un par spidvēju lielvalstīm runājot, tam braucējiem var nebūt nekādu lielu titulu ieguvušo vai junior konkurencē, bet kopējais līmenis Zviedrijā, Dānijā, Polijā, Austrālijā nu, ir tik augsts, ka patiesībā tur ļoti daudz, ļoti spēcīgu braucēju. Citās valstīs nedaudz mazāk, taiskaitā arī pie mums. Mums šie trīs līderi, kas ir, viņi ļoti trīs izteikti līderi. Un tieši tāpēc ļoti labi, ka Rīgā ir izveidota jau spidvēja skola, ka Rīgā spidvējs ir atgriezies un cerams, ka ar laiku būs arī mums otra komanda. Un līdz ar to būs lielāks jauno talantu pieplūdums. Arī šā braucienā dalībnieku sastāvs. Tātad Karols Barants, Maksims Bogdanovs, Leons Matsens un Kevins Velberts. Otrā brauciena dalībnieki. Kevins Velberts divreiz ir bijis Vācijas junior čempions, divreiz pieaugušo čempions, vienu sezonu ir un par ko viņš varētu arī Daugavpils lokomotīvē iekļauties lokomotīvas ekrānos, bet nu tomēr es vēl tik izdarīt par labu kādam citam leģionāram. Atgādināšu, ka lokomotīva šo sezonu ir viena no līderēm, pašreiz otrajā vietā lokomotīva ir Polijas Nice, vidējā līgā. Par šīs līgas līmeni liecina konkrēt tas, ka mums komandā brauc divi šā gada pasaules kausa ieguvēji. Daniel Lindbecks un Fredriks Lindgrens. Fredriks Lindgrens tad citu šovakar startē pusfinālā, šādā pašā pusfinālā Terenzano mototrekā Itālijā, bet tagad uzmanību ceturtajam braucienam un, protams, braucējam ar zilu ķiveri Maksimam Bogdanovam pirmām kārtām. Lieliski starts Maks vadībā! Sims Bogdanovs pagaidām šā brauciena vadībā. Teicam izmanto celiņu iekšmu lopā. Tur uzrauj augšā motociklu Velbertam, bet viņš to savalda. Viņš pašreiz otrais, bet Maksims Bogdanovs pirmais Velbertam aizbrauc garām. Ļoti labi iebrauc iekšmulā Leons Matsens.
Ceturtajā pozīcijā pagaidām ir Karols Barans, bet pats galvenais ir tas, ka Maksims Bogdanovs ir pārliecinošā vadībā šajā braucienā. Tūdaļ būs pēdējais aplis. Maksims Bogdanovs un Matsens ļoti bīstam viņam tuvojas. Mēģina pārmalu aizbraukt garām un Maks, nē, Maks aizverciet ārmalu, bet Matsens ļoti labi iebrauc iekšmalā, nē, Bogdanovs. Tomēr ir pirmais, Maks vai Matsens? Maksims Bogdanovs, 3 punkti. Bravo, bravo. Maksimam Bogdanovam skaistākais brauciens pagaidām šajās sacensībās Maksima Bogdanova un Leona Matsena izpildījumā. Noteikti redzēsim arī atkārtojuma kadru stāstīja skaists spīdvejs 4. Braucienā un jo tālāk, jo būs interesantāk. 3 punkti Maksimam Bogdanovam. Otrajā vietā finišēja Leons Matsens un trešajā vietā Kevins Velberts. Ceturtais bija Karols Barans. Bravo Maksimam Bogdanovam! Fantastiskā cīņā viņam izdodas uzspēt Leona Matsena. Divi no trim mūsu braucējiem savos pirmajos braucienos ir uzvarējuši. Nesanāca pirmais brauciens Andžejam Lebedjevam. Starts it kā bija labs, bet tad kaut kā apmaldījās piķernieku treka trajektorijās, teiksim tā. Andžejs Lebedjevs un skatāmies arreiz. Lielisks starts Maksimam Bogdanovam no otrā cēliņa. Uzreiz ciet iekšmala, lai tur nevarētu tik garām Karols Barons. Un izbraucot ārā mazlietiņu uz āru, lūk šeit Matsens. Nē, šeit vēl pagaidām Velberts otrajā pozīcijā. Un te Velberts knapi savaldīja motociklu. Un šādi kouboj gājieni, protams, liek mazliet samazināt ātrumu. Un te finišā Maksims Bogdanovs. Tomēr pirmais laikā centās Leons Matsens. Big Bank ir specializētā kredītu banka. Mēs piedāvājam aizdevumus līdz 10 000 eiro. Zvani 8338 vai ienāc Big Bank LV. Big Bank – specializētā kredītu banka. Pieskaries savām kājām. Skūšanās padarīs tavu ādu rāpju un sausu. Iepazīst. Dodu vārdu savu kolēģim Andrim Auziņam. Tūdaļ uzzināsim, kas pirmajā braucienā nesanāca Andžejam Lebedjevam. Jā, uz karstām pēdām es noķēru Andžeju Lebedjevu. Andžej, pirmajā braucienā pēdējais palika 4. Vieta. Kas nesanāca? Sanāca labi izbraukt no starta, bet nenoturēja to iekšmalu, kura strādāja tajā pirmajā braucienā. Zaudēja to labu trajektoriju, kuru ieņēma mani pretinieki. Arī tāpēc arī zaudēja. Bija par daudz ūdens, liekas, bija pārāk slīdumi. Skatījos, ka tev mehāniķi samainīja zobratu. Prasīja, ja? Prasījām, izdarījām dažas korekcijas. Domāju, ka tālāk būs labāk un sakrāsim tos vajadzības punktus. Paldies, Andžai, veiksim nākamajā braucienā. Jā, tur jau ir tā lietīga, ka zobratiņi jāpamaina, jāpielogojas trekam. Spidvei tāds labs teiciens. Treku jāprot lasīt. Kā grāmatu. Pāršķir jau lapuse, un tev jāprot izlasīt. Un sacīšu gaitā, tās lapuses ir jāpāršķir vairākas. Un tas treks, tīpaši jauns treks, kā tas ir biterniekos, jau sacīšu gaitā mainās. Jebkurš treks mainās sacīšu gaitā. Nav pasaulē divu vienādu speedway treku. Un viens un tas pats treks divreiz pēc kārtas identisks arī par visiem 100% nebūs. Tā ir situācija klubvērtējumā, tā ir pirmā brauciena sērija. Tas viss pagaidām ir tikai statistikai. Pirmos secinājumus sāksim izdarīt pēc trim braucienu sērijām, nevairāk. Tālāk tas būs no tā zināšana, kurš ir augstāk, kurš zemāk. Protams, trīs punkti ir vairāk nekā 0 vai 1 vai 2. Un kuram šī treka lasīšana sanāks labāk, sacīkšu gaitā, tam arī būs tā priešrocība. Protams, visa pamatā ir meisterība, tur nav vispār nekādu diskusiju, bet ar to jau arī tā meisterība atšķiras.
meistarīgāks, to nākamo atšķirto lapusi nolasa, izlasa ātrāk, nepadiogonāli, bet rūpīgi izlasa, un viņam viss skaidrs, ko tagad darīt, kā tagad darīt. Aģēs Ļebeģevs jau dodas uz pirms starta zonu, viņam būs sestais brauciens, tad sestajā braucienā būs gan Bogdanovs, gan Ļebeģevs, bet piektajā būs ķests Podžuks, viņam būs ceturtais starta ceļiņš, zeltaina ķīvera, viņš tiksies ar Kevinu Vailbertu, vācietim sarkana ķīvera, pirmais starta ceļiņš Pēteram Jungam. Zila, otrais starta ceļiņš un Andrejam Kārpovam balta trešais. Tā kā trīs pirmo brauciena sērijas uzvarētāji vienā braucienā. Peters Jungs, Andrejs Kārpovs un ķests Podžuks. Un pret viņiem Kevins Vailberts, kura reitinā viens punkts. Podžukam ceturtais starta ceļiņš ļoti svarīgi, protams, labi aizbraukt no starta, kaut nedaudz visiem priekšā, lai ieejā līkumā varētu nobloķēt tos, kas brauc no tevis pa kreisi, likt viņiem mazliet viņu samazināt ātrumu un pašam uz tā rēķina izmantojot ārmalu, kur, protams, ātrums ir daudz lielāks, ātrāk iegūstot pātrinājumu izējā taisnē, aizbrauktu garā. Protams, tas viss ir izdarāms tikai tad, ja tu sekmīgi aizbrauc no starta. Un tādā īpaši uzbūvētā paaugstinājumā, tādā būtu balkonā gandrīz vai pārējie braucēji, protams, arī var skatīties to slēgtā parka, kas notiek no tā treka. Tātad pirmais starta ceļiņš Kevins Vailberts, otrais Peters Jungs, trešais Andrijs Kārpovs un ceturtais ķests Podžuks. Pa trim punktiem ir Jungam, Kārpovam un Podžukam, Kevinam Vailbertam viens punkts. Pieredze rāda, ka 9-10 punkti tā ir garantija. Tikšanai septītniekā var tikt arī ar 8 punktiem, bet nu labāk 9-10 savāk, un tad jau, visticamāk starp pirmajiem septītniekiem būs. Bet jāsavāk, ļoti labi! Ļoti labi, Podžuks aizbrauc, bet ārmala, ne, ārmala ir diezgan slidena. Tāpēc tas pašais ir ceturtais. Vēlreiz mēģinās viņš pārmalu pakārtojoties jau uz iekšmalu, ne. Tur pagaidām nekas nevienam īsti nesanāk. Brauciena vadībā Kevins Vailberts. Kārpovs otrajā pozīcijā, trešais Peters Jungs un tas Podžuks pagaidām ceturtais. Nu, nevēlpi mums ieteica, ka piķernieku mototreks sagādās daudz mīklu visiem. Bez izņēmuma. Pa iekšmalu Kārpovs mēģina tikt tuvāk un pēc tam garām Kevinam Vailbertam, bet vācietis notur. Līder pozīciju, pēdējais aplis. Jums arī turpat netālu. Kevins Vailberts joprojām ir vadībā. Podžuks ir atpalīgs spiedīkam daudz un droši ir paliks bez punktiem. Peters Jungs pārmalu mēģina apraukt kādu no konkurentiem. Nesanāk viņam to izdarīt. 3 punkti Vailbertam, 2 Kārpovam. 1 Jungam un bez punktiem šajā braucienā, diemžēl, ķests Podžuks. Piektā brauciena laiks 66,17 sekundes un šajā brauciena līdz ar to Jungam kopā ir 4 punkti. Ķestam Podžukam paliek 3 punkti. Kārpovam nāk klāt 2 punkti un līdz ar to viņam tagad 5 punkti no sešiem iespējamajiem. Un Kevinam Vailbertam pie viena punktiņa nāk klāt 3. Tā kā viņam 4 punkti. It kā labi no ārmalas aizbrauca, bet nu jā, tur neļāva tik garām. Kārpovs uzreiz pārkārtojās uz iekšmalu. Jā, nu ārmala ļoti slidena, Nu nav vēl izstrādājies tas uzbērums, tas ārējās malas segums šajā jaunajā mototrekā, tas arī saprotams. Bet tagad sestais brauciens, Maksims Bogdanovs, pirmais starta ceļiņš, Aleksandrs Laktājevs, otrais. Andžejs Ļebeģevs trešais un Miroslavs Jabloņskis ceturtais, tā kā divi mūsējie šajā braucienā. Pirmajā ceļiņā Maksims Bogdanovs, lūk, mēs redzam Kevinu Vailbertu tūplānā. Gustrava spīdē audzēkni, Gustrava nav no divu vāciju laika, no DDR laika.
viens no Vācijas spīdvēja centriem. Tātad Maksimam Bogdanovam pirmais un Andžejam Ļebeģevam trešais starta celiņš. Aleksandrs Laktājevs pret viņiem, viņam zila ķivera otrais celiņš un Miroslavs Jablonskis no Polijas trešais. Jablonskim punktu nav, Bogdanovam trīs punkti, Ļebeģevam punktu nav un Laktājevam ir divi punkti pēc pirmās brauciena sērijas. Sestais brauciens, Dāvs un Kuņi, un šeit būs nepieciešami jūsu dalībnieki. Divi. Maksīs Bogdanovs! Mūsējie būs arī 11. Braucienā. Otrais celiņš, cilvēki ķivere, Aleksandrs Loktajevs, Ukrainā. Aci pret aci. Trešais celiņš, baltā ķivere, Andžejs un 18. Počuks un Ļebeģevs. Un ceturtais celiņš, celtinā ķivere, Miroslavs Jablonskis. Bogdanovs, Ļebeģevs pret Loktājevu. Ja Maksam labais brauc no starta. Tad viņš zinās. Viņš ir labākais. Ļoti labs starts sanāk Maksimam Bogdanovam. Ieņem viņš iekšmalu, bet pa ārmalu aizbrauc garam. Tomēr aizbrauc viņam garam pa ārmalu. Aleksandrs Laktājevs. Laktājevs pirmais, Bogdanovs otrais, Ļebeģevs trešais un izstājies Miroslavs Jablonskis. Pēc tam izbraukt šaurāk iekšmalā pēdējais aplis, bet neizdodas uz šā rēķina pietuvoties Aleksandram Loktājevam. No Ukraina motobraucējs, patiesībā Krievijas motobraucējs Balakovs. Spīdējais skolas audzēknis ļoti labi kontrolē braucienu un atvērt trīs punktus. Trīs punkti viņam, divi Bogdanovam, viens punkts Andžejam Ļebeģevam šajā braucienā. Ar šīs dienas ātrāko laiku 65,60 sekundes uzvaru braucienā. Minūte 5, jeb 65,60 sekundes. Tas ir labākais dienas laiks, tā kā uz šo brīdi. Tas ir Bitternieku mototreka rekords. Sasniec Aleksandrs Loktājevs un ieraksta sev 3 punktus, viņam 5 punkti, nu 5 punkti arī Maksimam Bogdanovam, jo viņam bija 2 punkti šajā braucienā. Bez punktiem palika Jablonskis, viņš bez punktiem arī paliek. Zem startu ļoti labi aizbrauca Maksims Bogdanovs, bet pa ārmalu, nu pa celiņa vidu, pat izejā iegūstot lielāku ātrumu. Aizbrauca garām Aleksandrs Loktājevs. Nu, un pēc tām visi pūliņi panāk viņu apsteigt. Diemžēl nevainagojās ar panākumiem. Nu, un viens punkts Andžejam Ļebeģevam, pirmais punkts šajās sacensībās. Septītais brauciens, Peters Kildemans, Karols Barants, Dakota Norts un Riki Vels. Nu, skatāmies, lūk, Aleksandrs Loktājevs tūplānā. Peters Kildemans vairs nestartēs savainojuma dēļ. Tātad Eduards Krčmašs viņa vietā. 19 gadus vecais čehu. Spīdvēja lielais talants, lielā cerība. Ar 17. Numuru viņam pirmais starta celiņš. Ja viņš jau pagājušajā gadā startē Čehijas izlases sastāvā. Tātad Kildemanda vietā brauc Krčmašs. Tālāk Barons, Norts un Vels. Un šāds ir dalībnieku sastāvs šajā braucienā. Nu, patiesībā teoretiski, tā tikai otrā brauciena sērija, Krčmašs vēl arī var pacīnīties par vietu septītniekā. Kāpēc ne? Nu, žēl, protams, ka Peters Kildemans savainojuma dēļ izkrita no sacensībām. Viņš šeit bija viens no favorītiem. Kā minēja pagājušā gada Eiropas vice čempions. Ļoti labi no starta aizbrauc Barants.
Vēls otrajā pozīcijā, trešais Riķi Vēls un Kečmašs ceturtais. Līdz žogam izējā no līkuma, bet viņš saglabā tomēr paspēja atgriezties trajektorijā un nepielaiž īpaši tuvāk Kečmašam. Karols Parants joprojām vadībā, tā kā tā novs otrais. Un Riķi Vēls trešajā pozīcijā. Stāka Karols Parants un prasmīgi motoru vadību. Tur izējā no otrā līkuma var redzēt, ka diezgan laba saķere. Tāpēc arī sanāk tā sauktā kolboju braukšana. Paceļ motocikla priekšējo ratu. Uz augšu, tas nozīmē jākontrolē situāciju. Tātad zils, balts, dzeltens. Tāda secība, trīs punkti. Baranam, divi Nortam, viens Velsam un Kečmaš savā pirmajā braucienā paliek bez punktiem. Nu, pirmie punkti, uzreiz trīs punkti Karolam Baranam. Tāko tam Nortam divi, tātad kopā četri. Un Riķi Velsam viens kopā trīs. The time on the heat number 7 is 65.67 seconds. The winner was Karol Baran, the second was Dakota North. Septītā brauciena rezultāti. Karols Barans, Dakota North, Riķi Vēls un Edvards Kečmašs. Edvards Kečmašs, saprotams, pirmo reizi izbrauc šeit trekā. Un, tā, diezgan nedroši. Jutās to varēja redzēt jau startā. No starta kā izbrauca, nu, nē, pat no starta izbrauca tā, nu, teiksim tā piesardzīgi, tā kā tādā izlūka braucienā. Tā kā treniņā, turklāt šeit izējā Dakota Norcel, viņam nosedza iekšmelu, kā mēs teikt, aizvēra durvis, iekšmelā cietu, un tas arī viss. Ar to arī patiesībā Kečmašam viss beidzās, un to ļoti labi izmantoja arī Riķi Vēls, aizbraucot Čeham garām. Astotais brauciens, Antonio Lindbecks, Kenets Bjerre, Linus Sundstrēms un Leons Madsens. Skandināvu cīņa. Divi zviedri, divi dāņi. Antonio Lindbecks, Linus Sundstrēms un Kenets Bjerre un Leons Madsens. Antonio Lindbeckam pirmais starta ceniņš, Kenetam Bjerrem otrais, Linusam Sundstrēmam trešais, Leonam Madsenam ceturtais, attiecīgi sarkan, zilu, baltu un dzeltena tiveres. Un Antonio Lindbeckam atgādināšu ir viens punkts. Bjerre viens punkts, Sundstrēmam viens punkts, Madsenam divi punkti. Pirmajā ceļiņā sarkano ķiveri Antonio Lindbeck. Uz otrā ceļiņā dzīvo ķiveri Kenet Bjerre. Uz trešā ceļiņā balto ķiveri Linus Sundstrēm. Lietas viņš uzlīst, bet no šim segumam lietas nav. Bīstams. Pēc esam jāņu. Rīkot dienu Lietuvā. Nākamajā rītā šeit nebija nevis mazākās peļķīts. Un mums pirmie datumā pat nācās laikt ar sevi, lai varētu būt pret. Antonio Lindbecks ļoti labi aizbrauc no starta. Aizved diezgan tālu, bet šķiet tomēr par tālu. Antonio Lindbecks aizveda Leonu Madsenu. Madsens brauciena vadībā. Lindbecks otrais, Bjerre ceturtais un trešajā pozīcijā Linus Sundstrēms. Madsens un Antonio Lindbecks. Lindbecks no ārvās pārkārtojoties uz iekšmalu, mēģina iegūt lielāku ātrumu, neizdodas viņam to izdarīt, bet turpat vien viņš ir aiz Leona Madsena. Divi un Linus Sundstrēms viens punkts un Kenets Bjerre paliek šajā braucienā bez punktiem, tikai reitināt tikai viens punkts un šeit viņš sev krietni sarežģīja
situāciju, lai tiktu tālāk. Toties krietni uzlabosies situācija Leons Madsens. Viņa rēģinā tagad ir 5 punkti. Nu, ko cīnēmies skatītāji? Pēc divām braucienu sērijām nav neviena braucēja, kurš būtu uzvarējis abos braucienos, kuram būtu maksimālā punktu summa, proti 6 no 6. Karpovam Loktajevam, Bogdanovam un Macenam ir pa 5 punktiem. Tas ir līderu kvartets. Reiz redzam startu. Lieliski aizbrauc Antonio Lindbergs. Uzreiz iekārtojas iekšmalā. Mēģina aizvest tālāk uz ārmalu Macenu, bet tomēr neizdara to vēl vairāk. Gandrīz pa kreiso pusi palaiž sev garām arī Sundstrēmu. Nu, gandrīz tomēr nenotika arī šoreiz. Dakota Norfs ar 4 punktiem un Kevins. Atgriežamies Bīķernieku mototrekā un tūtaļ uzzināsim, kas viņa otrajā braucienā nesanāca Ķestam Podžukam. Jā, Ķestam Podžukam jau vienu uzvaru kabatā, 3 punkti nopelnīti. Pats nebija pārsteigts, ka tik labi nobrauc pirmo braucienu. Почему? Настраивался, хорошо проехать, удалось взять старт. Ну и победил, очень рад. Как трек спатик? Лапс? Трек неплохой, считаю, для всех одинаковый. Daudz trenējies, Daugavpilī, ja salīdzināt Daugavpils treku, kāds viņš ir? Nu, tas savsiem drugoj trek, i pa trajektorijam, i pa nasypti, savsiem dva radnih treka. Kas neizdevās otrajā braucienā, kāpēc? Tik vājš rezultāts? Не удалось старт выиграть. Не выгодные дорожки стартовые, позиции стартовал. И тяжело было после полика. Paldies, Ķest. Veiksmi turpmāk. Jā, Ķests Podžuks teica, ka viņš pirmajā braucienā bija tiešām labi noskaņojies, labi paņēmis startu, bija ļoti ātris. Bet otrajā braucienā, kur viņš, diemžēl, palika 4. Vietā, tur jau startā neizdevās. Bet treks esot labs, nedaudz atšķirās no Daugavpils. Ļoti svarīgi šajā trekā ir paņemt labu startu. Pie starta lentām, tas ir kopvērtējums, tātad 4 līderi un Jungam, Nortam un Volbertam arī pa 4 punktiem. Tagad tādas 7 līderu grupiņa. Mums ir izveidojusies, atgādināšu, ka 7 pirmie arī tiek tālāk, bet ir tikai 2 braucienu sērijas aizvadīts. 9. Brauciens ir Blonskis, Macens, Jungs un Krčmašs. Tāds ir 9. Brauciens sastāvs. At pirmajā ceļiņā Miroslavs Jablonskis, Polija, otrajā Leons Madsens, Dānija, Peters Jungs, Zviedrija, trešajā un Eduards Krčmašs, Čehija, ceturtajā. Jablonskim pašreiz punktu nav, Madsenam ir 5 punkti, viņš ir viens no līderiem, Peteram Jungam ir 4 punkti, arī var teikt līderu grupā. Un Krčmašs vienreiz tikai bija izbraucis, viņam arī punktu nav. Jā, nu, tā jau ir kā, ja steica, nu, nav pasaulē divi treki, katrs ir citādās, ka katrā ir jāiemācās, nu, katrs jāiemācās klasi. Ļoti labi aizbrauca no starta poļu motobraucējs Miroslavs Jablonskis, viņš arī ir vadībā pašreiz. Ekonkursīva spēkošanās notiek. Starp Krčmašu, Krčmašu bija otrais, tagad trešais, Jungs pēdējā vietā, un tagad pa ārmalu noteikti veiks apdzīšanas manevru pa pašu ārmalu, lieliski izmanto ātrumu ārmalā, un pirmais iebrauc nākamajā līkumā, lielisks apdzīšanas manevrs parādot, kā šajā trekā var izmantot ārmalu Leona Madsena izpildījumā. Paldies, Leona! Paskatās, pamācās, lai arī sāk izmantot ārējo malu. Tajā var ļoti sekmīgi, kā saka, aizķerties un braukt. Leons Madsens, nu pat apliecināja. Madsens pirmais, Jablonskis vai Krčmašs. Jablonskis otrais, Krčmašs trešais un Jungs paliek bez punktiem.
Nu, ļoti būtisks šis zaudējums varbūt Pēteram Jungam un ļoti, ļoti būtiska uzvara tam varbūt Leonam Macenam, jo viņam jau ir 8 punkti pēc 3 brauciena sērijām. Pirmos punktus ieguva Miroslavs Jabloņskis, proti viņam tagad ir 2 punkti. Pēteris Jungs paliek ar 4 punktiem un savu pirmo punktiņu ieguva arī Eduards Krčmašs. 19 gads vecais čehu spīdvēja talants. No ļoti svarīgs brauciens būs nākamais Andžejam Ļebeļevam. 4. Starta celiņš, nu, nav tas labākais šajā mototrekā. Arī tā ir spīdvēja treku īpatnība. Protams, visu izšķir meistarību startā. Par to nediskutēsim. Bet nu paskatāmies šo skaisto apzīšanas manevru. Lūk, tieši šeit pārmalu Leons Macens. Attīsta lielāku ātrumu, dabū ātrāk taisni, vēl lielāku ātrumu. Un pirmais iebrauc nākamajā līkumā aizverot ceļu Miroslavam Jabloņskim. Un šeit patiesībā vēl pēc nākamā līkuma viss arī ir beidzies. Leons Macens, skaists brauciens un skaista uzvara. Daļa motobraucējiem. Linus Sustrēms, Andrijs Karpovs, Karols Barants un Andžejs Ļebeģevs 10. Braucienā. Tikai viens punkts pagaidām ir Andžejam Ļebeģevam. Linusam Sustrēmam 2 punkti, Andrejam Karpovam 5 punkti. Viņš ir viens no šo sacensību līderiem. Cīņā un debitē ļoti veiksmīgi. Ja Pēters Jungs brauc tikai pusfinālā, finālā nebrauc, tad tas Sustrēms brauc arī finālā. Jā, līdz arī brauc vietu, tieši vēl no šim pilnīgi netraucē. Andžejs Ļebeļevs no 4. Celiņa ļoti labi aizbrauc un pašreiz viņš ir 2. Pozīcijā, kur mēģinās atkārtot Macena gājienu. Izdodas iesprauties priekšā Karpovam, bet Karpovs tomēr aizbrauc garām. Vēl viens Andžeja mēģinājums, nu Andžejs neriskie braukt tālāk uz ārmalu. Karpovs to paredzēja jau būtu vedis vēl tālāk uz žogu. Andžeja Ļebeģevu, kā pirmais ir Sundstrēms, Karpovs otrais, Ļebeģevs trešais un Karols Barants 4. Pozīcijā. Andrejs Karpovs mēģina tik garām Sundstrēmam, neizdodas. Pēdējais aplis. Andžejam mēģinājums, bet par tālu. Divi priekšā braucoši Andžejam. Arī šajā braucienā, diemžēl, tikai viens punkts. Linus Sundstrēms uzvar. Viņam 3 punkti, Karpovam 2, Ļebeģevam 1 un Karols Barants paliek. Pēc punktiem, ko Sustrēms sakrājas 5 punktus un arī saglabā izredzes iekļūt starp pirmajiem 7. Andrejam Karpovam 2 punktu, līdz ar to kopā 7, viņš paliek līdera grupā. Karols Barants bez punktiem, tā ka viņš paliek ar 3 punktiem un 1 punkts Ļebeģevam, Andžejam 2 punkti pēc 3 brauciena sērijā. Nu, teikšu tā, jāuzvar abos atlikušajos braucienos, tad īstenībā nav citu variantu, lai iekļūtu pirmajā 7. 11. braucienā Kenets Pierreķas, Fodžuks Riki Vēls un Maksims Bogdanovs. Atkal 2 mūsu braucēji vienā braucienā. Tagad Maksimam Bogdanovam 4. celiņš, Ķestam Fodžukam 2. Kenetam Pierrem 1. un amerikānam Riki Vēlsam 3. Bet nu mēs redzam atkārtojumā iepriekšējo braucienu, te Karpovs. Šeit ļoti labi iebrauca starp konkurentiem Andžejs Ļebeģevs, bet tomēr pa iekšmalu Karpovs aizbrauca garām. Neturpināja pārmalu apdzīšanu. Ļebeģevs paredzēdams, ka Karpovs mēģinās aizvest viņu vēl tālāk līdz žogam.
Da pārkārtojās uz iekšmalu, bet no... Nesanāca. Maks Bogdanovs, tātad ceturtais ceļiņš, viņam pašreiz ir 5 punkti. Amerikānam Rika Velsam 3, Ķestam Podžukam 3, un Kenetam Jerem tikai 1 punkts. Tā kā Dānim patiesībā ir līdzīga situācija kā Andžiem Lidžiom. Podžuks, Vels, Bogdanovs, 15. Brauciens, Piķernieki Rīga, Grand Prix Challenge, kvalifikācijas pusfināls. Četriem braucietiem. Pauze, katra brauciena sērija, celīga līdzināšana. Nu, jālai izskatās, ka nebūs, jo tikko nolija neliels lietutiņš. Ūdentiņu ietaupīsim mazlietiņu, arī tā var pajokot. Bet, nu, tagad bez jokiem. 10-11. Brauciena starts. Būs jāatkārto starts. Būs jāatkārto, tātad kāds startu nozaga. Pāragras starts šis nebija, nu pāragras starts spidvijai tāds. Jā, visi četri būs atkārtotā startā. Nevienāds starts. Bet forši starts ir pāragras starts spidvijai, tad tas ir zaļās gaismas iedekšanās, kāds priekšu ritenu, piemēram, uzbraucas starta lentā. Kurš tad tur nozaga mums startā? Skatās, ka Ricky Wells tas bija. Nu, tas kādas sankcijas, protams, par to netiek pielietotas. Viņš vienkārši līdz ar lentām aizbrauca. Protams, ļoti diskutabls tiesnešu lēmums šādās situācijās. Arī paši spidvēja tiesneši par to nu, ir dažādās domās. Nu, tomēr šeit izpaužas arī meistarības startēt, šeit izpaužas labāka starta reakcija un labāka prasma startēt. Ideāls starts skatās tad, ja starta brīdī priekšējais ritenis ir apmēram 5 cm virs seguma, un tas negriežas, tas ir statiskā stāvoklī. Tas tiek uzskatīts par ideālu startu, un tie pirmie metri, kad 7, 8, varbūt 10, tieši šādā veidā arī jāveic. Ja tu nozotu startu, nu tad neko, tad tiesnesi saptu. Braucienu un visi četri atrastājies pie starta. Vēlreiz 11. brauciens, Kenets Pierre, Ķestu Podžuks, Riki Vēls, San Maksims, Bogdanovs. Pagaidām šeit Rīgā nav gājusies Pierre atbrauca uzreiz pēc oficiālā treniņa, uzreiz gājus mototreku, gājus skatījās pētīja. Jau minēja viņš, Maksens vakar vēl vakarā pabeidz maču. Toruņā, Polis Ekstrēks, čempionātā. Podžuks ļoti labi atkal aizbrauc no starta, un arī Maks labi aizbrauc. Abi mūsu iešā brauciena vadībā, Maksims Bogdanovs un Jas Podžuks. Bogdanovs piespies piebremzēt, kam drīz atriecās visu Jastam Podžukam, bet Podžuks ir brauciena vadībā, Maks tagad pa iekšmalu. Nē, neizdodas ņem tik garām, kad tam pierrem, bet Jas Podžuks iešā brauciena vadībā. Un diezgan labā vadībā Kenets Pierre mēģina viņam tik tuvāk. Ļoti labi ķests aizbrauc tagad uz ārma vizijā. Maksims Bogdanovs trešajā pozīcijā. Ķests Podžuks joprojām brauciena vadībā. Pēdējais aplis. Pirmajā un trešajā vietā mūsu braucēji šajā 11. braucienā. Neizdevās Maksam tik garām. Kenetam Pierre vēl viens mēģinājums pēdējā līkumā Bogdanova izpildījumā. Nu, tiemžēl nē, bet Ķests Podžuks vēl 3 punkti, bravo! Ļoti labs brauciens Ķesta Podžuka izpildījumā. 3 punkti Ķestam, žēl, ka neizdevās. Bet arī tas viens punktiņš maksimum Bogdanovam var izrādīties ļoti, ļoti vērtīgs. Podžuks Latvijā! Ļoti vērtīgs.
Kas tam pašu tagad ar to kopā tagad ir? Seši punkti, viņš paliek līdera grupā. Maksimam Bogdanovam viens punkts, viņam arī seši, viņš arī paliek līdera grupā. Kenetam Bjerrem divi punkti, nu līdz ar to viņam kopā trīs, un Riki Velsam šoreiz punkti nav, viņam arī kopā paliek trīs punkti. Heat number 11 is 66.48 seconds, and the winner was Kaos Pojuks, Latvia. The second was Kenneth Pierre, Denmark, and the third was Maxis Bogdanovs. Visā tā platumā apgūst braucēja, no lielisks starts šeit. Jāstam Pojukam iešmala uzreiz ciet, un arī Maksīms ļoti labi aizbrauc, un tur nākamajā līkumā Maks, es neteiktu pat, ka kļūdījās. Lūži vienkārši, viņam nācās mazliet samazināt ātrumu, lai izvairītos no sadursmes, lūk, šajā epizodē ar Ķastu Pođuku, un to izmantoja Kenets Bjerre. Pretējā gadījumā abi mūsī būtu finišējuši pirmajā un otrajā vietā. 12. Brauciens, Kevins Vēlbergs, Vācija. Pirmajā starta ceļiņā viņam 4 punkti, Antonio Lindbergs, Zviedrija. Otrajā viņam 3 punkti, Aleksandrs Loktajos, Ukraina, viņam 5 punkti, un Dakota Nords, Austrālija, viņam 4 punkti. Visi četri var reāli cerēt uz iekļūšanu starp pirmajiem septiņiem tribīnēs, protams, arī Brazīlijas karogs, kā gan citādi, ja uztrekti Antonio Lindbergs. Savalaik, 2-3 gadiem laikam bija, kad viņu pameta vecāki San Antonio, San Paulo, priekšpilsētiņā policija paņēma viņu piesāt zīmīt, tikai mani sauc Antonio, Zviedru ģimene, Lindbergu ģimene adaptēja. Un tā pašreiz ir viens no vienīgais, var teikt, tumšādainais pasaules klases speedways, kur mēs arī redzam un redzēsim arī vietālo pilētājā Lindbergs. Aizbrauks vai neaizbrauks pa ārmalu? Aizbrauks, Antonio tādās situācijās aizbrauks. Antonio Lindbergs iešā brauciena vadībā. Toniņu, kā viņu sauc, speedway aprindās. Lieliska braukšana pa treka ārmalu. Velberts otrais, Loktajos trešais, Dakota Nords ceturtais. Skaists brauciens. Visa speedway būtība šajā braucienā. Visa treka trajektorijas tiek izmantotas iekšmala, vidus, ārmala, mēģinot veikt apdzīšanas manevrus. Antonio Lindbergs ir pārliecinošā vadībā pirms pēdējā apļa un sākot pēdējo apli tur knapi Loktajos savalda motocikla izejā. Antonio Lindbergam beidzot būs pirmā uzvara. Tā arī ir. Toniņu, 3 punkti. 2 Velbertam un punkts Loktajovam. No, protams, ka Daugavpils līdzjutēji ļoti priecīgs par Antoniju uzvaru atgādināšu šajā sezonā. Antonija Lindbergs ir Daugavpils lokomotīvas līderis, viens no līderiem. Viņam ir 2 uzvaras Grand Prix posmos, viņam ir 10 piedestāli. Tā kā viņš sevi jau ir paspējis apliecināt ļoti augstā līmenī, starptautiskā līmenī un... Tas lieku reizi tikai rāda, kāds līmenis ir polijas pēc ranga otrajā speedvaja līgā. Jā, bet no mums situācija kļūst ārkārtīgi interesanta. Es domāju, situāciju kopvērtējumā. Līderis ir Leons Macens ar 8 punktiem, 7 ir Karpovam, 6 Lindbergam, Pođukam, Loktajevam, Velbertam, Bogdanovam, 5 Sundstrēmam. Vēl virtne pa 4 punktiem, vēlreiz esam atkārtoju Antonio Lindbergu, kurš arī, tāpat kā Leons Macens, nodemonstrēja, ka biternieku mototrekā ļoti labi var izmantot arī ārmalu. Jā, 18. datumā, 18. jūlijā, Latvijas lielā balva, Latvijas Grand Prix Daugavpilī. Nu, kurš no mūsējiem startēs ar wildcard, mēs vēl pagaidām nezinām, bet drīz zināsim.
čempionāta etapu Speedway Grand Prix ar 20% atlaidi. Sacensības atbalsta. Esam atpakaļ Viķernieka motodrekā un interesanti, ko mums teiks Toniņu. Ja daudziem braucējiem šobrīd ir 6 punkti arī Antonio Lindbakam, vienam no kolorītākajiem braucējiem šajās sacensībās. Viņš ikdienā pārstāv Daugavpils Lokomotīvas komandu. Antonio, how is the race for you? It's up and down. The track is a little bit hard. It's very slick out there, so if you miss the start, you have a little bit problem, but I'm still up there, you know, and I have two more races to go, and I just need to do my best. You have been driven in Daugavpils many times. How do you compare this track with the Daugavpils? Oh, it's a big difference. This is much smaller and totally different material. So, but it's fun to be here. What do you think? Which is the most? Which is the favorite here in this race? Oh, I don't know. I just look at myself. Okay, thank you very much. Thanks. Jā, tas bija Antonio Lindbergs. Viņš teica, jā, šī trasa ir ļoti, ļoti dīvaina, ļoti svarīgs ir starts. Precīzi to pašu, ko Ķas Podžuks arī teica, bet viņš pa savām sacensībām saka, nu jā, ir augšā un lejā, bet 6 punkti ir izcīnīti un viss kārtībā. Un tagad es viņam pajautāju, kā lai salīdzinu Daugavpils traku, kur viņš ikdienā brauc ļoti bieži, un šodien viņš teica, tas divas nesalīdzināmas lietas. Šis traks ir tiešām ļoti svarīgs startā, un arī ļoti šis segums esot slidens, un īsti nevarot saprast, ļoti maz viņš šeit ir trenējies, bet gan jau izbūžot labi. Un pa favorītiem gan viņš neko nevarēja teikt, viņš skatās uz sevi un cer, ka viņš uzvarēs šajās sacensībās. Vēl neliela pauzīte, startā viss gatavs, bet mums ir, mēs esam gatavi dzirdēt, ko arī Maksims Bogdanovs teiks. Jā, mūsu labākais latvietis Maksims Bogdanovs, man blakus ir, Maksim, tev 6 punkti, 3. Vieta, 2. Vieta un 1. Vieta. Nu, vēl viens brauciens atlicis. Ещё 2 заезда, всего по 5. Ну, видно такая закономерность, как бы не очень хорошая, начал с тройки, двойки, и что-то все-таки не так, не могу построить мотоциклы, как бы мне хотелось. И дорожка дает свою, не успел потренироваться, дорожка старта сегодня, если ты плохо выехал со старта, сзади уже сделать что-то очень тяжело. Будем настраиваться, надеяться к лучшему. Я, ты не тренируешь, ты сегодня только на Зведрии съеледой, но так, вел кайс, не ют. Да нет, уже вроде как в первом заезде разогрелся, сейчас пока адреналин играет, все хорошо. После гонки будем отдыхать. А вот, благодарю, Максим, бейксим турмак. Jā, Maksims Bogdanovs tas bija. Viņš teica, ka ir ļoti labi sacījis. Labs ir, protams, kad viņam nepatīk tā vieta kārtība, ka viņam ir pirmā, otrā, trešā vieta. Nu, viņš vēl pajokoja, ka nākamajos divos braucienos piekto jau vairs nevar izcīnīt. Un tā kā viņš tikai šodien ieradās Latvijā no Zviedrijas ap 2:00, tad arī es viņam prasīju, vai nav tā, ka kājas vēl nejūt, ka tomēr ar prāmi, lidmašīnu un garais ceļojums. Bet viņš pateica, ka nē, viss jau būs ļoti labi. Galvenais ir tagad labi nostartēt sacensībās. Nu, redzēsim, kā Maksam tas izdosies. Lūk, šāds ir kopvērtējums. Redzam septītnieku, redzam divi līderi. Mums ir Marcens un Karpovs un Maksim un Bogdanovam tieši 13. Brauciens. Dakota Nords, Linus Sundstrēms, Maksims Bogdanovs un Peters Jungs. 13. Brauciena sastāvs. Maksim un Bogdanovam 3. Starta ceļš. Nu, jācer, ka tā tendence patiešām neturpināsies, un šajā braucienā Maks neatbrauks bez punktiem, proti 3, 2, 1, nu nē, nu līdzi gan nevajadzētu vismaz punktiņu, vai vēlams, nu vēl labāk, protams, 3 punkti šajā braucienā Maksam atvest, un atgādāšu, kā viņa reiķinā pašreiz ir 6 punkti, tieši tāpat kā Ķastam Podžukam, un katram braucējam pa 5 braucienām, tā kā šī ir priekšpēdējā brauciena sērija. Ceturtā brauciena sērija katram no spīdvējistiem, atskaitot Kirčmažu, protams, jo viņš kā zināms, 101. Sēriju izlaid, viņš rezervis, viņš pēc tam aizstāja traumu būšo Pēteru Kildemantu. Tātad, Noks, pirmais starta ceļiņš, Sundstrēms, otrais Bogdanovs, trešais Jungs, ceturtais. Diezgan labi, nu vismaz vienam jāizbrauc garām, ko Maks arī izdara, un tagad pa, nē, neizdodas tomēr trešajā pozīcijā, Maks ir Bogdanovs, un tagad te knapi savalda motociklu, pārkārtojas uz Iekšmalu, un pa Iekšmalu aizbrauc garām Maksims Bogdanovs, tomēr pa Iekšmalu Linusam Sundstrēmam, un iekārtojas otrajā pozīcijā, aiz tak.
Skota Snorta, kur izskauti tur brauc. Jungs un Sonstrēms, divi zviedru motobraucēji. Šeit draugu nav, šeit draugu nav. Šeit katrs cīnās, katrs pats par sevi. Otrā pozīcija Maksimam Bogdanovam ļoti būtu labi to noturēt, ļoti labi to būtu noturēt, bet Sonstrēms ir tuvu klāt. Tagad pēdējais līkums Maksam Iekšmala izējā jāizver ciet, jo citur nav, kur Sunstrēmam sprukt. Bravo, bravo, ļoti labi, ļoti divi svarīgi punkti. Maksimam Bogdanovam jāriskanta bieta apdzīšana, tāda ar kontaktu. Nu, spidvējā notiek arī cīņa plecā. Elkons Elkonī pirmā uzvara šajās sacensībās. Dakotam Nortam viņam trīs punkti, divam Bogdanovam, viens Sunstrēmam un bez punktiem. Paliek Pēters Jungs. Bogdanovam divi punkti, tātad kopā astoņi, nu, vēl kādu punktiņu noteikti vajag, lai tiktu astotniekā, jo ļoti, ļoti, ļoti blīvi rezultāti. Viens punkts ir Sunstrēmam, viņam seši, viņš, protams, arī vēl nav zaudējis cerības, un Dakotam Nortam trīs punkti, viņam septiņi punkti, viņš savas cerības krietni uzlabo, nu, šeit no trešā ceļiņa, redzam, Maks diezgan labi aizbrauc. Un pa ārmalu paspēj aizbraukt garām Dakotam Nortam, bet šeit ļoti labi izmanto situāciju, izstumjot Dakota Norts no iekšmalas. Tieši tāpat kā šeit Maksims Bogdanovs Sunstrēmu, pirms tam to izdarīja arī Dakota Norts. Nu, un te jau Maks ir iekārtojies otrajā pozīcijā un to vairs neatdod. 14. Brauciens, Andžejs Ļebeņevs, Kevins Velberts, Kenets Bjerre un Krčmaš. Pirmais starta celiņš Andžejam Ļebeņevam. Nu, jāņem trīs punkti, tad izredzes vēl būs. Tad izredzes vēl būs, jo tikai divi punkti Andžejam Ļebeņevam. Neviens no trim aizvadītiem braucieniem nesanāca tā, kā viņam gribējās, ir tīpaši pirmais, protams. Mēs patiešām ceram, ka Andžejs finišēs beidzot pirmais, nu, kaut gan to pašnoteikti domā arī Kevins Velberts, kura rēķinās ap citu seši punkti. Kenetam Bjerram ir trīs punkti, nu, Krčmažam viens punkts. Un ceram uz to 14. brauciens. 14. brauciens. Nu, 16. redzēsim ķēstu poču. Ļoti, ļoti blīva cīņa būs. Es nebrīnīšos, ja šādā situācijā būs nepieciešams papildu brauciens par 7. vietas noskaidrošanu. Varbūt par uzvarētāju vai gudalgo to vietu noskaidrošanu. Beidzot, Andžejs labi aizbrauc no starta un izvirzās vadībā. Beidzot, Andžejs izvirzās šā brauciena vadībā. Nu, Andžejs var braukt ļoti ātri, Bjerre otrajā pozīcijā. Ļoti labi atrod tagad trajektoriju Andžejs Ļebeņevs un ir priekšā. Mēģina viņam pietuvoties, mēģina apsteigt Kenets Bjerre, bet, nu, drīzāk Bjerrem jādomā par to, ka viņam aiz muguras ir Riki Vēl. Nē, tas nav Riki Vēls. Tas ir Kevins Velberts. Pēdējais aplis. Andžejs Ļebeņevs ir brauciena vadībā. Andžejam Ļebeņevam arī uzvarā šajās sacensībās. Trīs punkti. Izredzes iekļūt septītniekā un Grand Prix pretendentu finālā paliek. Otrais šajā braucienā bija Bjerre un trešais Velberts. 14. brauciena uzvarētājs. 5 punkti Andžejam Ļebeņevam reiķinā. Nu, un tagad
līdzīgajiem jāapkārto arī savā pēdējā braucienā. Kenetam Bjerrem divi punkti, viņam kopā ir pieci, tāpat kā Lebedevam. Viens punkts Kenetam Velbertam, viņam kopā ir septiņi. Viņam tā situācija, protams, ir krietni labākā. Visi zaudēja punktus, un tas to cīņu padara neprognozējumā, to septītnieku neprognozējumā. 15. brauciens. Leons Mācens, Riki Vēls, Aleksandrs Loktājās un Andrejs Karpovs. Leonam Mācenam 8 punkti, viņš ir līderis. Nu, starp tiem, kas ir aizvadījuši, protams, jau 4 brauciens, 8 punkti ir arī Maksimam Bogdanovam. Riki Vēlsam ir 3 punkti. Aleksandram Loktājevam 6, redzam vēlreiz atkārtojumā Andžei Lebedevu. Un viņa uzvaru 14. braucienā. Beidzot izdevās. Un Andrejam Karpovam ir 7 punkti. Andrejs Lebedevs tuklonā. Kā 20 gadu šī Latvijas speedlaistam. Eiropas junioru čempionāta sudraba un bronzas medaļu ieguvējam. Šo sezonu, kā jau minēju, ir jūs pasaules junioru čempionāta finālā. Fināla posmums. Un ja Leons Macek šajā braucienā uzver, tad patiesībā viņš ir nevis ar vienu, bet ar divām kājām Grand Prix pretendentu finālā. Ja tad viņam būs 11 punkti, tad 11 punkti ir pilnīgi droši garantīgi, ka septītniekā tu būs. Leons Macek, tupā. Startējis Grand Prix posmosē tā saukto īpašo ielūgumu, jeb wildcard. Kā jau teicu, nav viņa tādu lielu starptautisku individuālu panākumu, bet viņš ir pasaules junior čempions Dānijas izlases sastāvā. Un tas, zinot Dāņu, spīdē vispārīgo līmeni, ļoti daudz ko nevienas. Smacens brauciena vadībā ļoti labi šeit pakārtojās uz iekšmalu Loktājevs, bet Karpovs. Karpovs mēģina viņam tikt garām. Ja nē, tas bija. Jā, Karpovs būs otrais. Nu, nē, vēl pagaidām. Ļoti sīva spēkošanās Karpovam un Loktājevam diviem Ukrainas. Speedveistiem savā starpā Mācēvs ir brauciena vadībā, Riki Vēls 4. Karpovs 2. Loktājevs 3. Leons Mācēvs brauciena vadībā. Vakar vēl vakarā vēl viņš startēja Polijas ekstralīgā, tāpat kā Kenets Bjerre. Nu, tādiem ir tā dzīve speedveistiem. Ļoti, ļoti spraigs, saspringts sacensību grafiks. Karpovam arī labi pozīcija, tie divi punktiņi viņam arī ļoti, ļoti noderēs, un viņš arī ļoti tuvu iekļūšanai finālā. Leons Mācens uzvara un 11 punktu. Uzvara un 11 punktu, kas Mācenam nodrošina vietu Grand Prix pretendentu finālā. Pilnīgi droši jau pirms pēdējās braucienu sērijas. Leonam Mācenam 3 punkti, 11 summā. Karpovam 2 un 9 punktu summā. Arī ļoti laba pozīcija. Nu, Loktājevam 1 un 7, viņam vēl jāpacīnās. Nu, un Riki Vēlsam 0 un 3 punktu, un patiesībā vairs nav izreķis tikt Grand Prix pretendentu finālā. Leons Mācens tuplānā, bet paskatīsimies vēl atkārtojumā. Viņa lielisko startu uzreiz diezgan plāti iebrauca, aizveda mazliet viņa prom pa labi konkurence, uzreiz iekšmala ciet, tur nebija, kur vairs palikt Loktājevam. Nu, Karpovs ļoti labi aizvadīja šo braucienu no 4. Pozīcijas uz 2. Šeit, protams, ka riskanti cīņa Elkvans Elkonī ar Loktājevu, bet korekta cīņa, korekta cīņa. Asa cīņa, bet korekta cīņa. Tas ir pats galvenais. 16. Brauciens, Ķests Podžuks, pirmais starta ceļiņš, Miroslavs Jabloņskis, otrais Antonio Lindbeks, trešais un Karols Barants, ceturtais. Nu,
ļoti, ļoti svarīgi, protams, ka esam tagad labi aizbraukt no starta, viņa reiķinā 6 punkti. Vilnis tribīnē, jācer, ka tas dzīs uz priekšu ķēsta Podžaku. Un, protams, Antonio Lindbecks, viņa reiķinā 6 punkti, tieši tāpat kā ķēstam Podžukam. Rīt viņi būs kluba biedri. Lietviņi cīnīsies pret Krakovas klubu Vanda, kura rindā starp citu Andrejs Karpovs brauks. Bet šodien viņi ir konkurenti, ļoti sīvi konkurenti. 16. Brauciens Kočikam vajag vismaz kādu punktiņu, lai vēl tuvāk būtu viņš labākos septītniekam. Tā, uzmanības iešpašajā brauciena startam. Kodžuks, Jabloņs, Tisalīņa, Beks, Parants. Labi! Ļoti labi, ķēstam sanāk starts! Ļoti labi, un viņam jābūt vadībā, jā, viņš arī ir šā brauciena vadībā, ķēst Podžuks, pirmais šajā braucienā. Un tagad tikai noturēt vadību. Lindbecks ceturtais, Lindbeckam galīgi nesanāca starts. Tagad pa iekšmalu viņš tiek garām Jabloņskim. Bet galvenais, ka ķēst Podžuks ir šā brauciena vadībā. Visam cieši tuvu Karols Barants ķēstam iekšmalu izējā jāiztais ciet, jo tieši tur Karols Barants mēģina tik garām. Pēdējais aplis, ķēst Podžuks un Karols Barants. Labi, iekšmala ciet, Baranam nav kur palikt un izējā. Labi, tagad pēdējais līkums jādod un. Lieliski, bravo ķēstām, 3 punkti! Viņš ir ļoti tuvu septītnieka iekļūšanai Grand Prix pretendentu finālā. Varants otrais, Lindbecks trešais un bez punktiem Jabloņskis. Sešpastā brauciena uzvarētājs ar laiku 66, komandas 54 sekundes. Ķēstam Podžukam 3 punkti, līdz ar to viņam 9 punkti, nu tā ir gandrīz, lai garantētu 7. vietu, bet gandrīz, jo, nu, redzēsim, kāda te pavērsiena būs vēl. 2 punkti Karolam Baranam, viņam kopā ir 5, 1 punkts Antonio Lindbeckam, viņam kopā 7, nu, jo kā viņam vēl lāksies pacīnīties, nu, un Jabloņskis paliek bez punktiem, viņam 2 punkti, līdz ar to viņam vēl nav izreķi tik. Pirmajā septītniekā tātad 11 punktu ir Leonam Macenam. Pa 9 ķēstam Podžukam un Andrejam Karpovam pirms pēdējās brauciena sērijas. 8 punkti Maksimam Bogdanovam. 7 Kevinam Velbertam, 7 Loktājevam, 7 Nortam, 7 Lindbeckam. Nu, vēlreiz skatāmies ķēstu Podžuku. Ļoti labi viņš aizbrauca no starta, ļoti labi izbrauca pirmo līkumu uzreiz. Nokļūt brauciena vadībā un neatstāja. Nu, nevar teikt nekādu cerību. Karols Barants cīnījās līdz pēdējiem metriem, bet ķēsts Podžuks ļoti meistarīgi kontrolēja braucienu gaitu, ļoti meistarīgi izvēlējās īstās trajektorijas un neļāva buļu spīdveistam sevi apsteigt. Ļoti, ļoti svarīgi uzvara, ļoti svarīgi. 3 punkti ķēstam Podžukam, kuram neveiksmīgi bija pēdējie maču lokomotīvas rindās. Nu jācer, ka neveiksmi josla ir aiz muguras. Esam atpakaļ Biķernieku mototrekā un mūsu uzmanībai sacensību līderis Dāņu spidveists Leons Macens. Jā, man blakvišs ir šīs dienas sacensība pagaidām līderis, Dāņu sportis Leons Macens. You seem happiest man on earth after the last ride. I don't know if I'm the happiest man on earth, but I'm quite happy and satisfied about the meeting today. And now I'm sure to qualify to the final, so I'm happy about that. And hopefully I can go out in the last one and finish off with first place. So
we'll see. You are driving there for the first time, but you already have 3 wins on 1 second place. It seems that you love this track. The track is fine, it's good, it's not so difficult, so it's everyone can race on it, to be honest. So I didn't have very much sleep tonight. I came straight from Tarnów in South Poland, you know, and had 3 hours sleep tonight, and didn't have any dinner before the meeting, so I'm quite hungry also. So I was a little bit stressed before the meeting, but it went well, you know, and I have some new bikes, and they seem to be running very well, so I'm happy. So then we are saying that please go and find something to eat. Okay, thank you, I'll do that. Okay, thank you, good luck. Thanks. Jā, tas bija Leons Mucens, Dāņu sportis, šī brīža līderis. Viņš teica, ka viņam šī trasa it kā patīk, bet viņa arī ļoti viltīga, bet viņš ir gulējis tikai 3 stundas un viņam īstenībā ļoti arī gribās ēst un viņš ir pats pārsteigts, ka viņam tik ļoti labi rezultāti ir. Nu, tas arī pagaidām viss to šī Dāņu sportista. Lūk, šāds ir kopvērtējums. Leons Madsens ir līderis, Karpovs Podžuks pa 9 punktiem, Bogdanovs 8. Ļoti labs izredzes Podžukam, Bogdanovam arī tik pirmajā septītniekā, bet nav skatījumies, cik blīvi rezultāti. Nav tam 7 punkti, tikai par 2 punktiem mazāk nekā Podžukam, par punktu mazāk nekā Bogdanovam. 6 punkti Lindstrēmam, Sundstrēmam atvainojās. Tā kā vēl visa cīņa priekšā pēdējā brauciena sērija visu arī saliks pa plauktiņiem, vai gan drīz visu saliks pa plauktiņiem. Peters Jungs, Kenets Pierre, Karols Barons, Aleksandrs Loptājos 17. Braucienā. Pagaidām pilnīgi droši sev vietu septītniekā un finālā, kā viņš pats arī izteicās, ir nodrošinājis tikai Leons Madsens, par ko viņš, protams, ir ļoti priecīgs, jo viņš arī nekad līdz šim vēl Grand Prix pretendentu finālos nav startējis. Tā kā Pēteram Jungam pašreiz ir 4 punkti, Kenetam Bjerrem 5 punkti, Karolam Baranam 5 punkti un Aleksandram Loktājevam 7 punkti. Kā Loktājevam uzvara šajā braucienā arī praktiski nodrošinās vietu septītniekā. Bet tikai uzvara nodrošinās. Nu, otrā vieta varbūt nodrošinās, jo tā kā arī šīs sacensības, kā te visi zaudēja punktus, nu, atskaitot gandrīz vai Madsena, kurš ir tikai vienu punktu zaudējis, viņa rēķinā 11 no 12 iespējamajiem punktiem, viss kaut kas var gadīties. Nu, jā, pieredze vēsture rāda, ka 9 punkti ar to vietai septītniekā vajadzētu pietikt. Bet var arī... Loktājos no ceturtā cēliņā. Lielisks starts. Un apskatāties, ja vizējā no pirmā līkuma viņš ir 5-6 metrus visiem priekšā. Aleksandrs Loktājos braucienu vadībā. Pēters Jungs otrajā pozīcijā. Trešais ir Barants un ceturtais Kenets Bjerre, kurš arī tāpat kā Madsens noteikti nav gulējis īpaši daudz vairāk, bet viņa mačīgā no Madsena šīs sacīks ir vēlā. Veselāk. Loktājos pagaidām brauc pēc principa, kā Spidvejā mēdz teikt, starts finiš. Proti, Spidvejā starts pārliecinoši uzvarēts finišā. Tā tas pagaidām arī izskatās un izskatās, ka te šajā braucienā varētu būt kāda apcīšana. Protams, ja kāds viena pats nekļūdās jums. Otrajā pozīcijā Karols Barats trešajā, Karols Barats pietuvojas Pēteram Jungam un pēdējā līgumā mēģina tikt svietram garām, bet nepaspēc izdarīt 2 punkti Jungam, bet Loktājos iegūst 3 punktus un nodrošina sev vietu Grand Prix pretendentu finālā. Jungs finišēja otrais un Barants trešais. Tā kā Loktājevam ierakstam 3 punkti, viņam kopā 10 punktu. Viņš šīs sacensības ir pabeidzis. Peters Jungs arī ir pabeidzis šīs sacensības visās 6 punktiem un ar tiem, protams, viņš septītniekā netiks. Karolam Baranam arī 6 punkti, arī viņš sacensības ir pabeidzis. Nu, un Kenetam Bjerrem
punktu nav, viņš nefinišē ar 5 punktiem. Nu, ļoti, ļoti, ļoti interesants, svarīgs nākamais brauciens, jo tajā gan Tess Fodžiks, gan Andžejs Debiņovs, gan Dakota Nors, gan Leons Macens, sacensību līderis. Tessam Fodžikam pirmais starta celiņš, un viņam ir 9 punkti. Andžejam Lebeņevam otrais starta celiņš, viņam ir 5 punkti. Dakotam Nortam trešais starta celiņš, viņam ir 7 punkti. Leonam Macenam ceturtais starta celiņš, viņam ir 11 punkti. Aleksandrs Loktājos tūplānā un Karola Barana mēģinājums pēdējā līkumā pa iekšmo, lai izbraukt garā Peterem Jungam, bet ne Zviedrs kontrolē situāciju. Paskatījās pamet skatu pa kreisi. Izejā mazlietiņi vēl pabrauca tuvāk iekšmalai, lai vispār atņemtu jebkādas pat teorētiskas iespējas Karolam Baranam sevi apsteigt. Un tad pirmais celiņš Tessam Fodžikam. Protams, ka Tess Fodžiks ar 9 punktiem ir vistuvāk no mūsējiem tikšanai Grand Prix pretendentu finālā, kas risināsies 5. Septembrī Rībniks mototrakā Polijā. Nu, Tess Fodžiks ir atsakot uzvarošai braucienā ļoti tuvu piedestālam varētu būt arī šajās sacensībās. Bet nu šeit ir Andžejs Debiņevs, šeit ir Dakota Nords, šeit ir Leons Macens. Ļoti, ļoti spēcīgs brauciena sastāvs. Un Fodžiks izcīnot uzvaru šajā braucienā, un ja Macens neiegūst augstāk vietu par trešo, tīri teorētiski var kļūt par sacensību uzvarētāju. Fodžiks, Debiņevs, Nords, Macens, aiziet! 18. Braucens. Lielisks starts Tessam Fodžikam un Andžejam Lebeņevam, bet apturēts brauciens. Nu, kāds to startu būs nozadzis? Varbūt Fodžiks, varbūt Lebeņevs. Būs atkārtots starts ar visu četru piedalīšanos. Katrā ziņā bija mūsu lieliski aizbraucis no starta. Un būs jāmēģina to pašu izdarīt vēlreiz un jācer, ka nebūs nozakts starts. Nu, šeit varēs ļoti labi redzēt tagad. Iedegusies zaļā gaisma. Parāvās uz priekšu Macens. Tad apstājās un tad viss aizbrauca. Cīm redzot, tas bija par iemeslu, kāpēc galvenais tiesnesis Mika Laukkanens apturēja šo braucienu. Mūsējiem tur startā viss bija kārtībā. Tur vienkārši ļoti labs starts abiem sarāds. Vēlreiz visi četri stājas pie starta lentām. Kota Nords. Pāris gadiem arī startē Latvijas čempionātā, pretendē uz vietu Lokomotīvas sastāvā. Arī Daugavpils mototrakā ir braucis, sekmīgi braucis. Austrālijā vispār aug ļoti labi jaunā maiņa, bet pat tam notam 23 tikai, bet viņiem ir kurts, viņiem ir... Riks, viņiem ir Moris, viņiem ir 19-20 gadīgi puiši, kuri lieliski jau tagad brauc. Arī tas ir vorts, bet diskvalifikācijas apriešas ir. Tad vēl ļoti Krisholms. Lielisks starts iznāk Tessam Fodžikam. Viņš ir šā brauciena vadībā, bet Leons Macens. Leons Macens no 4. Celiņa. Andžejs Lebeņevs pārmalu. Arī aizbrauc garām Tessam Fodžikam un mēģina ķert Leonu Macenu. Opa! Kritiens un brauciens būs apturēts. Dakota Nords piedzīvo kritienu. Un tas nu gan vairs nebija pēdējā aplī.
cenšoties apsteigt Kjāstu Podžuku. Dakota Nords nesavaldīja motociklu, ietriecās Podžuka motocikla aizmukurējā ritenī, pēc tam viņi izmeta uz apmali. Nu, es domāju, ka tur viss normāli beidzies. Nu, cerēsim katrā ziņā, ka nekas nopietnis Dakotam Nordam nav noticis. Nu, izņemot to, ka brauciens tiks atkārtots bez viņa piedalīšanās. Dakota Nords tiks diskvalificēts un atkārtotajā startā viņš nepiedalīsies tā, ka jā... Ātrā palīdzība uz treka, bet ātrā palīdzība par laimi nebūs nepieciešama. Viss kārtībā Dakotam Nortam, viņam paliek 7 punkti. Tā arī ir, ir 4 krāsu, tāds luksofors var teikt. Tur ir iedegusies, baltās krāsas lampa, lūk, redzam atkārtojumā šo epizodi. Jā, diezgan nepatīkams skats, bet par laimi viss ļoti labi beidzas. Tikai ar sasitumiem un Dakota Nords mierīgi aiziet uz slēgto parku uz dalībnieku novietni. Lūk, redzam viņu tūplānā bez ķiveres. Lūk, šis luksofors, sarkana, zila, balta, dzeltena. Tam līdzīgos gadījumos galvenais tiesnesis iededz attiecīgās krāsas un lukturi. Ieslēdz attiecīgi krāsu un skaidrs, ka braucējs ar šādas krāsas ķiveri nepiedalās atkārtotā braucienā. Šajā gadījumā balta krāsa, šajā gadījumā Dakota Nords. Viņam bija balta ķivere. Nu, kā sapildīšās, sapildīsies biķernieku stadiona tribīne. Jādomā, ka šīs sacensības kļūs par labu iemeslu, lai nākamreiz tā vispār būtu pilnīgi pilna. Nu, tomēr ir izaugušas jau nu, 20 gadus Rīgā nav bijis spidvens vispār. Nu, viena tāds mēģinājums piklis bija 2000. Gadu sākumā. Bet patiesībā nav bijis, vienkārši daudz cilvēki nezina, ka klātienē nekad nav redzējuši, kas tas tāds ir. Un, protams, ka jāpaiet laikam, kamēr cilvēki iepazīst un iemīl šo dinamisko, aizraujošo un skaisto sporta veidu. Protams, ideālais variants būtu, ja pēc pāris gadiem Rīgā atjaunotos arī komanda. Protams, tas nav. Ne sezonas, ne divu sezonu. Jautājums, tas ir ilgākā laika posmā. Tīpaši komanda, kas varētu piedalīties. Nu, pieņemsim, kāpēc Somijas čempionātā vai Zviedrijas valsts Vērska līgā vai Polijas otrajā līgā, kāpēc ne? Jo, tomēr ir daudz talantīgu motobraucēju, krosabraucēju. Un varbūt kādi, kas gribētu pamēģināt. Kas zina, kurā kāds talants ir apslēgts? Es pieļauju, ka Latvijai daudz puišu, kuros ir apslēpts spidlē braucē talants, bet uz vienkārši viņiem nav iespēja šo talantu realizēt. Viņiem nav iespēja apsēsties uz spidlē motociklam pamēģināt. Kā tas ir, starp citu, tas ir jaudīgs motocikls, 500 kubiku centimetri. Zinē, darbā apjoms, pietiekami daudz zirgu spēku, kā noprotat. Nu, un, protams, ka savaldīt tādu nebūtu nav viegli, tāpēc sākotnēji sākot 125 nieku arī šādi mini mocīšu spidriem tiek ražoti arī 250 nieki, arī 80 nieki pat ir. Tā kā, nu, pauzāk solīti pa solītim. Solīti pa solītim. To visu var iemācīties un var sēsties jau pie stūras lielajā 500 nieku. Antonijs Kušels ir Rīgas spidvēja skolas treneris. Savulēk arī pazīstams Rīgas ceļinieku braucējs. Tā jau ir 5-6 zēni izrādījuši interesi. Tā jādomā, pēc šīm sacensībām būs vēl vairāk. Tā kā jānāk tikai vai jāzvan uz biķernieku šeit kompleksu sporta bāzi un jāprasa, kad var atnākt, kad var pamēģināt. Treks ir rīcībā, motocikli ir, ekipējums ir. Mēģiniet! Starp citu šo sezonu iespējams šeit notiks vēl pāris sacensības amatieru līmenī, bet tas arī nebūs garlaicīgi. Protams, tas būs krietni zemāks līmenis nekā tas, ko mēs tagad redzam.
bet nu, jaunajiem zēniem, junioriem, tiem, kuriem ir 15 gadi, spidvējā no 15 gadiem drīkst piedalīties sacensībās, nu ar 15, protams, vietējā mērogu sacensībās, nu no 16 gadu vecuma drīkst startēt jebkur, kaut lai Grand Prix seriālā, ja tu tur piec. Droši var teikt, vēl trīs braucieni palikuši, varbūt būs kāds papildu brauciens, bet pilnīgi droši var teikt, ka Speedwaya atgriešanās galvaspilsētā ir izdevusies uz godu. Jā, pagājuši gadu mūs pievīla laika apstākļi, tās lietas gāzes. Tagad nepievīla nekas. Arī bāzes darbinieki ir krietni pastrādājuši, lai arī treks būtu uzņēmīgās pret tam līdzīgām kataklizmām. Aģēs Liebiģevs stūplānā. Divi mūsu iepoģis, Liebiģevs un Leons Macenš, šo sacensību līderis. Nu, vismaz vienu punktu ķēs poģis atvedīs šajā braucienā. Nu, protams, ir nobrauksies uz četras apjus. Un ar to viņam pietiks, lai būtu Grand Prix pretendentu finālā, taču man ir visnotaļ pamatotas aizdomas, ka ķests grib ar kaut ko vēl vairāk iepriecināt daudzas no Daugavpils atbraukušos līdzitējus. Šovakar viņi visi brauks mājās, lai rīt dotos uz Daugavpils lokomotīvas stadionu, lai rīt vērotu nice līdz maču starp Daugavpils lokomotīvi un Krakovas komandu Vanda. Pirmais cēlīņš, sarkanā ķiverē, ķests Božuks Latvijā! Trešā starta vieta tukša. Tā kā Tanorts diskvalificēts par kritienu izraisīšanu. Viņa kritiena dēļ, viņa vainas dēļ tika apturēts 18. brauciens. Tāpēc arī tā viena vieta ir tukša. Leons Macens jau uzvar šajā braucienā nodrošina sev pirmo vietu sacensībās un viņam par godu skanēs Dānijas himnu. Bet aizspiesim Macenam, Liebiģevam, Poģukam un vispār vilcienam pa priekšu. Pagaidīsim! Lielisks starts arī šoreiz sanāk abiem mūsējiem. Bet Macens pa iekšmalu viņa sapus arī apsteidz. Aģēs Liebiģevs ārmalā mēģina tik ar Amdānim. Nepaspēj. Vēl viens mēģinājums. Poģis pros trešajā pozīcijā. Macens jau projā pirmais. Vēl viens Liebiģeva mēģinājums. Pārmalu gar pašu žogu. Arī šoreiz neizdodas izvilkt līdz galam. Ļoti prasmīgi kontrolē braucienu gaitu Leons Macens. Un vēl viens Liebiģeva mēģinājums. Macens nebrauc. Pārmalā atstāja to Liebiģeva, bet ļoti labi izvēlas trajektoriju. Nu nekādi Anžiem neizdodas tikt. Garām Leonam Macenam skaista pakaļzīšanās, bet pagaidām diemžēl neveiksmīga pakaļzīšanās. Un tagad Aģis! Nē, tomēr Leons Macens. Skaists brauciens, skaista cīņa, bet Leons Macens uzvar un nodrošina sev pirmo vietu Rīgas Grand Prix pretendentu pusfinālā. Macenam 14 punkti no 15 iespējamajiem. Anžiem Liebiģevam 2 punkti kopā 7. Jā, nu žēl, ka Anžiem nesanāca pirmie divi braucieni. Anžējs arī nobrauc gar tribīnu, pateicis publikai, to pašu dar arī ķests Poģuks. Viņam ir 10 punktu un viņš ir septītniekā. Viņš ir finālā! Ķests Poģuks kļūst par otro Latvijas spidvejistu, kurš iekļūst Grand Prix pretendentu finālā. Nu, jācer, ka iekļūst arī Maksims Bogdanovs, kuram būs 20. brauciens. Nu, Anžējs Cepurinos cīnījās līdz galam pēc ļoti neveiksmīga sākuma, tīpaši pirmajiem diviem braucieniem. Darīja visu, kas viņu spēkos, lai tiktu septītniekā, bet mazlietiņ pietrūks, lai tur būtu arī šajā braucienā. Anžiks, kā redzam, dara visu,
kas ir viņa spēkos, lai apsteigtu Leonu Madsenu, bet nu atzīsim, Dānis bija maz lietiņu meisterīgāks. Gan šajā sacensībās kopumā, gan konkrēt šajā braucienā. 19. Brauciens – Riki Vēls, Linus Sundstrēms, Kevins Vēlbergs un Miroslavs Nejabloņskis. Nu, Sundstrēmām 6 punkti. Varianti vēl ir. Riki Vēlsam variantu nav. Viņiem ir 3 punkti. Kevinam Vēlbertam 7 punkti arī varianti vēl ir. Un Miroslavam Jabloņskim ir 2 punkti un arī variantu nav. Tā kā šeit Sundstrēms Vēlbergs. 2 pretendenti uz iekļūšanu pirmajā septītniekā un Grand Prix pretendentu finālā. Linus Sundstrēms, Zviedrija. Trešais celiņš baltā kīvere – Kevins Vēlbergs. Un ceturtais celiņš – dzeltenā kīvere – Miroslavs Jabloņskis. Nu, no latviešu pozīcijām skatoties, mēs ceram, ka maksimāli daudz punktus iegūst Jabloņskis. Un tāpat arī ceram uz to, ka... Protams, jāpiekrīt Naurim Mackevičam, kurš komandē šīs sacensības stadionā. Šeit Piternieku Speedway mototrekā. Mums jau nu būtu ļoti izdevīgi, ka Sundstrēms un Vēlbergs paliktu nu, trešajā, ceturtajā vietā. Nu, redzēs. Nevēlēsim nevienam slikt. Vēlēsim labu visiem un pirmkārt savējiem. Ieguvējs Zviedrijas izlases sastāvā un pagaidām tikai ceturtajā pozīcijā ir Kevins Vēlbergs. Vācietis tagad mēģina aizbraukt garām amerikānim. Riki Vēlsam vēl neizdodas. Riki Vēls labi notur trajektoriju celiņa vidu aizverizējā iekšvalu pārliecinošā vadībā Linus Sundstrēms. Ejai, cik tālu aizbrauc Riki Vēls. Saglabā pagaidām viņš trešo pozīciju, bet nu jau ir pēdējais aplis un tomēr atdot to Vēlbertam. Vēlberts jau ir trešais un Vēlberts mēģina tik garām arī Jabloņskim. Nezinu, ka neko izdarīt, bet vienu punktiņu viņš atvedis. Sundstrēms, Jabloņskis un Vēlberts. Tāds ir pirmais trīnieks šajā braucienā. Tātad Sundstrēmam 3 punkti uzvara un līdz ar to kopā 9 punkti. Miroslavam Jabloņskim 2 kopā 4 punkti. Vēlbertam 1 punkts un 8 punkti. Viņš apsteidz, diemžēl, Andžēju Lebeģevu. Jā, nu būtu palikuši viņam 7, tad iespējams būtu papildu brauciens starp tiem, kam ir 7 punkti par 7. vietu. Nu, Riki Vēls bez punktiem, viņš finišē ar 3 punktiem. Nu ko? Pagaidām pēdējais brauciens. Pagaidām pēdējais, tāpēc, ka iespējams, ka vajadzēs rīkot papildu brauciens. Nu, par pirmo vietu nē. Pirmā vieta Leonam Madsenam. Tā kā Dānijas himnu viņam par godu mēs dzirdēsim. Skatāmies vēlreiz iepriekšējā brauciena startu. Ļoti labi. No 4. celiņa aizbrauc Jabloņskis pārmalu. Attīstot lielu ātrumu. Pirmkārt, ja vizējā uzreiz ieguva otro pozīciju. Bet no Sundstrēms, protams, bija pirmais. 20. brauciens – Karpovs, Bogdanovs, Kirčmešs un Lindbecks. Ļoti, ļoti svarīgs brauciens Maksimam Bogdanovam, kuram ir 8 punkti. Ka viņam punktu noteikti vajag. Viņam, principā, viņam vajadzētu pat 2 punktus. Tad mums iespējams gaidīs papildu brauciens par otro vietu. Jo pašais Kodžikam un Laktājumam ir pat 10 punktiem. 10 var iegūt Lindbecks, Karpovs var iegūt 10 punktus, arī Bogdanovs var iegūt 10 punktus. Var iegūt arī 11 punktus. Un Kirčmežam 1
punkts tātad Karpovam. Pirmais tātad Celiņš Bogdanovam, otrais Kričmažam, trešais un Antonio Limpekam. Ceturtais tātad Celiņš. Jā. Kurš no šiem būs liekas? Vai nu Bogdanovs? Vai nu Karpovs vai Lindbergs. Nu, var gadīties, ka Bogdanov, var gadīties, ka arī visi trīs tiek tālāk. Jā, nu, tad tur iespējams būs papildbraucieni, jo 9 punkti Sunstrēmam, 8 Velbertam. Nu, redzēsim, katrā ziņā kaut ko tagad aprēķināt nav iespējams. Jāskatās 20. Braucienu un jāgaida tā iznākumu. Otrais starta celiņš Maksimam Bogdanovam zilā ķiverē. Ļoti labi Maks aizbrauc, lieliski aizbrauc, bet Karpovs pa iekšmalu viņam garām. Un Antonio Lindbergs tagad mēģinās pa ārmalu veikt apzīšanas manevru, bet Maksims Bogdanovs pats aizbrauc pirmais uz ārmalu. Pozīcija Maksims Bogdanovs, Antonio Lindbergs pagaidām trešais, bet Karpovs ir pirmais. Nu, Maksim otro pozīciju ļoti vajadzētu noturēt tā viņam karantēs vietu septītniekā, bet tad liekas visticamāk paliks Antonio Lindbergs, kurš aizbrauc garām Maksimam Bogdanovam. Diemžēl aizbrauc garām, bet Maksim viens punkts jānotur, jo tad iespējams papildbrauciens. Karpovs, Lindbergs, Bogdanovs un Kučmaš ceturtajā pozīcijā. Trīs punkti Karpovam, viņš finālā. Divi punkti Lindbergam, viens Bogdanovam. Nu, trim dalībniekam pa deviņiem punktiem. Nu, tūdaļ rēķināsim. Jā, būtu notreiz divus punktus, otro pozīciju Maksims Bogdanovs, protams, tā rēķināšana būtu daudz patīkamāka. Tā kā 12 punkti ir Karpovam, viņam otrā vieta šajās sacensībās, tā kā arī par trešo vietu būs papildbrauciens, tā kā mūs iespējams gaida divi papildbraucieni, tūdēļ tiks sagatavots celiņš un tad vēl būs papildbraucieni. Par trešo vietu papildbrauciens. Mums ir paredzēts tā, ka nepazūdam. Tā kā par trešo vietu vēl brauciens, nu par septīto patiesībā arī vajadzētu būt papildu braucienam, jo pirmie četri tur ir viss skaidrs. Skatāmies atkārtojumā, kā Karpovs pirmajā līkumā izejā aizbrauca garām Bogdanovam. Nu un pēc tam arī lūk šeit Antonio Lindbergs pārkārtojās no ārmalas uz iekšmalu un šeit jau iejā pirmais. Pirmais jau, nu un pēc tam jau Toniņu notur pozīciju. Tātad 14 punkti Macinam, 12 Karpovam, pirmās divas vietas Podžuks vai Loktājevs būs trešajā vietā. Un dāmas un kungi, Maksims Bogdanovs! Maksims Bogdanovs tiek! Tiek, Lindbergam 9, Sunstrēmam 9 un Bogdanovam 9. Viņi arī tiek septītniekā. Nebūs papildbraucieni par septīto vietu. Pirmoreiz vēsturē. Divi Latvijas Speedways tiek kļūst Grand Prix pretendentu finālā. Maksims Bogdanovs un Čests Podžuks. Bravo! Andžēm Jebeļevam pa kreisi viņš Maks pa labi. Mazlietiņ pietrūka. Mazlietiņ pietrūka, tas mazlietiņ pazuda pirmajos divos braucienos. Jā, nu neizdevās trāpīt ar regulējumu, kā viņš pats teica, atcels tu zvaigzi mainīt. Mazlietiņ pietrūka. Nav nekas. Andžiks rīt, jo Niknāks būs mačā pret Krakovas Vandu. Tur, protams, viņš arī būs viens no mūsu komandas līderiem. Jāss Podžuks. Andreja Karpovu apsveic ar otro vietu un ar iekļūšanu finālā. Nu, Ķestam vēl ir jābrauc, ar Aleksandru Loktājevu par trešo vietu. Izlozēs starta celiņas. Nu, tie būs vai nu pirmais, trešais vai otrais, ceturtais. Izlozēs starta celiņas.
na to daļu, un tad arī notiks papildu brauciens par trešo vietu starp Ķastu Podžoku un Aleksandru Loktajevu. Tad tiks sagatavot celiņš, un tad viss notiks. Uz goda piedestāla augstākā pakāpiena kāps Leons Macens, uz otrā Andrejs Karpovs, bet kurš kāps uz trešā, nu to mēs nezinām, arī Ķastu tētis tur tikko redzējām. Aleksandrs Loktajevs, arī pretendents uz trešo goda piedestālu pakāpienu, bet nu viņi visi ir, viņi abi pareizāk ir pretendentu, Grand Prix pretendentu finālā. Tieši tāpat kā Linas Sunstrēms, kā Maksims Bogdanovs, kā Antonio Lindbecks. Pirmo reizi vēsturē divi Latvijas speedveisti ir iekļuvuši Grand Prix pretendentu finālā, kas risināsies 5. Septembrī Ribnikas mototrekā Polijā. Nu, un tur tikai trīs pirmie iekļūs Grand Prix sacensību seriālā. Nu, var gadīties, ka arī 4. Un 5. jo piedalās arī šā gada Grand Prix dalībnieki, un ja kāds no tiem, kas būs nodrošinājis savu vietu astotniekā, būs arī pirmajā trīniekā pretendenta finālā, tad, protams, uz nākamo gadu uz Grand Prix seriālu aiziet arī 4. Vieta. Aizpagājušajā gadā tādā veidā Martins Smolinskis no Vācijas tika. Pagājušajā gadā pat 5. Vieta iekļuva, proti Macejs Janovskis no Polijas. Šādā veidā tika Grand Prix seriālā, tur bija divi pirmajā trīniekā no OFTM astotnieka. Un tā, ka visādi var gadīties, bet nu, tik tālu nereiķināsim, neplānosim. Pats galvenais, ka diviem Latvijas motobraucējiem ir izdevies iekļūt Grand Prix pretendentu finālā, un tas ir noticis pirmo reizi. Tā kā Rīgas mototreka atdzimšana sanāca ļoti veiksmīga. Mūsu speedveistiem, vēl arī Šidlovski tāpat manījām, Lokomotīvas speedveja kluba prezidentu. Protams, ka Daugavpils speedveja cilvēki šeit visi pilnā sastāvā. Galu galā Rīgā taču nav arī tiesnešu, nav arī kas, kas rīko šādu līmeņu sacensības. Var teikt, biķernieku motodrekā tas viss notiek ļoti lielā mērā par 90% pateicoties Daugavpils speedveja cilvēkiem. Un tas arī saprotams, un nebija jau no kurienes Rīgā rasties šiem cilvēkiem. Tagad viņi sāks rasties, tagad viņi sāks apgūt visus noslēpumus, visas gudrības, un viņi to jau cītīgi dara, sākot ar celiņu gatavošanu, kā Antonio Lindbecks, viņš ir septītniekā, par ko, protams, ir priecīgs, tas viņa ir uzdevums, nu, viņš nemaz to nav slēpis nevienu brīdi, ka viņš grib nākamsezonu atgriezties. Anatolijs Ziļs, arī viens no lokomotīvas vadītājiem. Nu, Aleksandrs Loktajevs un tas Podžuks, protams, nu, tagad izlozēs viņu starp celiņus. Marki Poisa. Kā, nu, kurš tad? Šķiet, ka Loktajevs ir apmierināts ar savu izvēli. Tad jau redzēsim, papildu brauciens par trešo vietu starp Ķastu Podžuku un Aleksandru Loktajevu. Nu, žēl, protams, ka Pēters Kildemans piedzīvoja tādu sāpīgu kritienu un izstājās no sacensībām. Nu, mēs jau, protams, varam teikt, ka līdz ar to musējiem bija vieglāk tik septītniekā, bet tā nebūtu labi, nebūtu korekti tā spriest un tā rēķināt, aprēķināt. Nu, tas, ka Kenets Bjerre viens no galvenajiem favorītiem savāca tikai 5 punktus, tas gan tāds, arī viņam pašam jādomā nepatīkums pārsteigums. Tas Podžoks un Aleksandrs Loktajevs cīnīsies par trešo vietu. Ļebeģevam 7 punkti. Viņš turpat vien paliek aiz septītnieka, viņš paliek 9. vietā, manuprāt, jā. 8. Velbets, 9. Ļebeģevs un 10. Dakota Norts. Velbets kā rezervists tiek septītajā vietā, sacensības noslēdzām 9 punktiem. Grand Prix
на претендента финала. Tad atgādināšu, ka šovakar Terenciano Moto3 Itālijāri pusfinālā arī tur 7+1, tātad 7 pirmie finālā, viens rezervists. Piektajā pozīcijā arī cien ar 9 punktiem, bet ar divām uzvarām braucienos Zviedrus Linus Sundströms. Linus Sundströms tiek, Tagad mēs gaidām pārbraucienu par trešo pozīciju starp Jastra Podžuku tiek, Aleksandru Laktājevu. Nu, un, protams, ka Laktājevs, Podžuks, protams, ka Karpos, protams, ka Leons Macets. Jā, nu, to dar redzēsim, no kuriem ceļiņiem startēsim, mēs to īsti nesaskatījām, tad redzējām, ka Laktājevs bija apmierināts. Iespējams, ka viņam ir iekšējais ceļiņš, vai nu pirmais vai otrais, tādā gadījumā Podžukam būs vai nu trešais vai ceturtais. Viens brauciens, apbalvošana, un, protams, būs arī krāšņs salūts, un mēs vēl beigās vēl izbaudīsim arī dažas skaistākos spīdvēja mirkļus. Pirmais šāda līmeņa spīdvējas Latvijas galvaspilsētā Rīgā. CSDD Piķernieku kompleksā sporta bāzes Speedway stadionā un, protams, ka jācer, ka ne pēdējais. Nākamgad mēs esam pieteikušies uz pasaules kausa pusfinālu. Ja to piešies, tad tas visticamāk notiks tieši šeit, Piķerniekos. Nu, varbūt Daugavpilī. Daugavpilī nākamgad pasaules labāko pāru sacensības. Fināla posms pēdējais, tas nozīmē, ka mums iestartēs arī visos iepriekšējos posmos. Sacensības, kuras visus posmus tiešraidēs translē Eurosport televīzija. Arī tas ir tāds liels pagodinājums Latvijas speedwayam. Kā redzam, tad mūsu labākie meisteri ir ļoti augsta līmeņa meisteri, par ko mēs varējam pārliecināties arī šajās sacensībās Piķerniekos, jo ņemsim vērā, ka mūsu iepšis mototreks patiesībā ir tikpat svešs. Tā viņa konkurenta. Jā, pāris treniņi vairāk, bet tas nav tik ļoti izšķiroši. Speedwayā tas nav tik ļoti izšķiroši. Iekšmalā. Jā, otrais ceļiņš. Podžukam ceturtais Loktājevam. Tā papildu braucēts par trešo vietu. Sportups izvirsās brauciena vadībā. Jau pēc pirmā apļa viņš ir diezgan pārliecinoši priekšā, bet, nu, nu Laktājevs saprastams acīm redzot, ka ne, nav varianta viņam. Te nodemonstrēja publikai braušanu uz pakaļajā riteņa. Jā, Laktājevs saprastams, ka nav varianta viņam apsteigt Jastu Podžuku šajā braucienā. Kāds demonstrē tādus efektīgus elementus, nu, un Jāsts Podžuks katram gadījumam vēl atskatās, nu, sazinie, nu, Laktājevs pārdomā. Krasa palielina ātrumu. Nu, tagad arī Jāsts brauc maksimāli uzmanīgi, lai nebūtu nekādu nevajadzīgu pārsteigumu pēdējais aplis. Nu, principā, te viss ir izšķirts. Tā kā viens no Latvijas speedwaystiem kāps uz goda piedestāla, un tās būs Jāsts Podžuks. Latvija! No ko? Piepildījās ne tikai klusās cerības, ka kāds no mūsējiem iekļūs Grand Prix pretendentu finālā. Tiemi mūsējie pirmo reizi brauks Grand Prix pretendentu finālā. Jāsts Podžuks un Maksims Bogdanovs. Piepildījās vēl daudz, daudz klusākas cerības, ka kāds no mūsējiem iekļūs pirmajā trīniekā. Jāsts Podžuks. Pagājušajā gadā piektā vieta Latvijas Grand Prix. Es ļoti, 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 ļoti ceru, ka šīs lieliskās sacensības Jastam būs par tādu jaunu tramplīnu šajā sezonā. Atcerēsimies, aizpakājušajā sezonā viņš lieliski sāka Eiropas čempionātu. Bija viens no līderiem pēc pirmā fināla posma, bet otrajā jau pirmajā braucienā Toljati piedzīvoja kritienu, smagi savainoja rokas plaukstu un visu pagājušo sezonu vairāk mocījās ar to nekā brauca. Kaut gan lieliski aizvedīja Latvijas Grand Prix finālu. Nu, šeit redzam jau pirmajā līkumā, ja vizēja no pirmā līkuma Jasts izvirzās vadībā, atraujas un jau otrajā aplī
Aleksandrs Laktajevs saprot, ka nav variantu viņam ķest apsteigumu, godīgi sakot, viņš nemaz tik ļoti, ļoti vairs arī nepūlas to izdarīt. Pats galvenais ir paveikts. Laktajevs arī jau iekļuvis finālā. Nu ko, tūdēļ būs arī apbalvošana. Tad arī uzvarētēm par godu salūts, tā kā varu visus apsveikt ar Speedway atgriešanos Rīgā visaugstākajā līmenī. Kā mēs pārliecinājāmies, tad treks ir lielisks. Protams, Speedway trekam ir tā īpatnība, ka pie tā jāstrādā nemitīgi, nemitīgi. Nevar tā kā uzklāt vienreiz asfaltu un trasa gatava un brauc. Nē, Speedwayā treks jāgatavo nemitīgi, jākop nemitīgi, nu kā ar mazu bērnu gandrīz vai ar to jāuklējas. Un tikai tad būs vēl aizraujošākas sacensības. Jau tagad sacīkšu otrajā daļā, kā redzējām, tad gan mūsējie, gan nu, ārzemnieki ļoti labi prāt izmanto treka ārējo malu, proti visu moto treka platumu. Un ja ir tāds treks, tad Speedwayā arī skatāms. Nav tā sauktā vilciena braukšana, proti, kad visi kā sakabināti vagoniņi, citais cita riņķo visus četrus apļus un nekas nenotiek. Vītirnieku mototrekā par laimi celiņš nav tāds. Un Daugavpils lokomotīvas līdzutēji, kur ir kuplā skaitā par spīti tam, ka šodien ir darba diena. Kuplā skaitā ir atbraukuši atbalstīt savus novadniekus. Un cerēsim, ka pavisam drīz arī Rīgā izaugs talantīgi, lieliski Speedway meisteri, bet pirmais trīnieks tiek vests uz apbalvošanu. Triju valstu pārstāvi – Dānija, Ukraina, Latvija. Protams, ka mums prieks par to, ka divi mūsējie ir Grand Prix pretendenta finālā, bet vēl lielāks prieks, ka viens no mūsu speedwaystiem ķests Podžoks kāps uz goda biedestāli. Šeit ar citu arī no Dānijas un no Zviedrijas ir daži līdzi. Es nezinu, vai viņi speciāli atbraukuši, vienkārši pirms sacensībām viņus satikām. Galu galā varbūt viņi vienkārši jau ir Rīgā un uzzinājuši, ka notiek tādas sacīkstas. Galu galā Speedwayā lielvalstīs Dānijā un Zviedrijā. Nu, kurš gan nezinās, ka notiek Speedwayas un, ja notiek Speedwayas, tad jāiet skatīties. Mēs tikāmies ar jums šeit Rīgā. Renovētajā biķernieku Speedway trasē. Un es ceru, ka tā nav ne pēdējā reize. Pilnīgi mēs visi ceram, ka tā nav beidzamā reize arī šādā līmenī. Speedway sacensības Rīgā. Cerēsim jau nākamgad, cerēsim uz amatieru sacensībām. Jau šo sezonu cerēsim uz Rīgas komandas atjaunošanu, uz jaunu talantu parādīšanos. Tests Podžoks, trešā vietā. Grand Prix pretendentu pusfinālā Rīgā. Biķenie kompleksā sporta bāzes direktors Aivars Aksenoks. Sveic ķestu Podžoku. Lieliska sacensība šajā, nu, nevisai pagaidām ķestam sekmīgajā sezonā. Andrejs Karpovs, Ukraina. Viņam otrā vieta. Červonagradas Speedway audzēknis. Un rīt viņi ar Podžoku atkal tiksies. Aci pret aci. Karpovs Krakovas komandas rindās, ķests Podžoks Daugavpils lokomotīvas rindās. Leons Macons. Leons Macons. 14 no 15 iespējamajiem punktiem. Pirmo reizi karjerā viņš tiek finālā. Tieši tāpat kā Podžoks. Tieši tāpat kā Karpovs. Dāņi apliecina, ka viņi ir Speedwaya lielvalsts. Dāņi dramatiskā cīņā zaudēja pasaules kausa finālā komandām Zviedrijai. Un par godu Leonam Macenam Dānijas himna.
Aplausi uzvarētājiem! Aplausi vēlreizi uzvarētājiem! Protams, arī šampanietis, protams, būs šampanieša duša un par godu uzvarētājiem un visiem sacensību dalībniekiem un visiem skatītājiem par godu būs arī salūts. Tātad Ķas Podžuks trešais un Maksims Bogdanovs arī septītniekā un divi Latvijas spidvejs startējas Grand Prix pretendentu finālā 5. septembrī. Rībnikā, rīt Daugavpilī, Lokomotīve ar Krakovas Vanda. Es ceru, ka šodien daudzi no jums, gan tie, kas bija klātienē, gan tie, kas pie televizora ekrāniem, ieraudzīja, pārliecinājās un saprata, kāpēc Daugavpilī uz spidveju nāk vairāk nekā 5000 skatītāju. Komandu sacensība, tas ir vēl aizraujošāk, tas ir vēl interesantāk, un mēs vēl... Mēs tā notiek tādā šampanīša. Kad vēl nav bijis, viss kaut kas dzīvē notiek pirmoreiz. Arī tā līdzīgi šampanīšu tušas. Par godu Leonam Matsenam skat čempions. Un mēs ceram, ka šis sporta veids ar Rīgas atgriešanos spidvēja apritē Latvijā ir piegūs ļoti spēcīgi, ļoti nopietnu tramplīnu, ļoti nopietnu grūdienu uz augšu. Tas ir nepieciešams. Atgādināšu aizpagājušajā gadā Latvijas izlase pasaules kausā ierindojās 6. Vietā. Tā bija sensācija, bet mēs varam vēl vairāk. Mēs esam atgriezuši spidvēju Rīgā un mēs varam pasaulē sevi pieteikt vēl skaļā. Vēl paskatīsimies skaistāko šīs sacensības mirkļus. Vēlreiz izbaudīsim spīdvēja skaistumu. Anatolijs Kreipāns bija kopā ar jums piķernieku kompleksa spīdvēja stadionā. Ar daudziem no jums tiksimies jau rīt Daugavpilī ar pārējiem citās spīdvēja un ne tikai spīdvēja sacensībās. Lai jums veicas! Thank you.